Labdien, dāmas un kungi, milzīgs prieks jūs redzēt, tik uplā skaitā, tēma tā tad aktuāla. Ja? Pirms mēs sākam diskusiju, un es to gribētu vairāk tiešām kā doma apmaiņu. Ja? Dažas lietas, ko es noteikti gribētu uzsvērt, ja? Pirms mēs sākam. Pirmais ir, ka Latvijas Bankas mērķis no diena nav mācīt dzīvot. Ja? Līdz ar to, tas diskusijas mērķis un vispār, kā mēs piedalāmies diskusijā par ekonomiskām lietām, ir tas, ka mēs veicam analīzi par dažādiem jautājumiem un tad dodam to sabiedrībai un politikas veidotājiem diskusijai un viņiem lēmumu pieņemšanai. Ja? Mēs šajā jomā nu dienu nekādus lēmumus nepieņemam. Ja? Mēs ar savu analītisko jaudu mēģinām darīt, lai šie lēmumi, kas galu galā tiek pieņemti, ir pēc iespējas vairāk balstīt uz analīzi. Ja, uz konkrētiem cipariem, nevis uz to, nu, kāds varbūt ir viedoklis, jo viedoklis nevienmēr varbūt tās atbilst dzīves realitātei. Tā ir tā pirmā lieta. Ja. Līdz ar to, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi uzsvērt, ka mēs dodam materiālu diskusijai, nevis kaut kādu absolūtu patiesību. Ja. Nākošā lieta, kāpēc tieši šī tēma ar valsts budžeta svirām pret nabadzību un nevienlīdzību, nu, es domāju, jūs kuplais skaits liecina par to, ka tas vienkārši ir ļoti aktuāli, manuprāt, tā ir viena no būtiskajām lietām, ja mēs skatāmies uz Latvijas ilgtspēju. Ja. Ekonomikas ilgtspēja, kā mēs izmantojam iekšējo resursu, ekonomika ir diezgan strauji. Augusi zināms līmenis ir sasniegts, un es domāju, vismaz divas būtiskas lietas nu, ir saprastas. Pirmā lieta ir tāda, ka nepieciešama solidaritāte, ja, lai visu ekonomiku vilktu uz augšu. Ja, jo tādā veidā tos resursus var izmantot pēc iespējas labāk. Ja, tā ir gan ienākumu nevienlīdzība, gan arī nabadzība, kas galu galā daudzos gadījumos mazina, ja tā ir pārāk liela, arī iespēju vienlīdzību. Ja, un līdz ar to arī piebremzē ekonomikas izaugsmu nākotnē. Tā kā skatoties no politiska viedokļa tas ir ļoti aktuāli, bet arī no ekonomikas viedokļa, kā ekonomikas ilgtspējas pamats, tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti būtiski. Ja? Un galu galā, kā mēs šodien mazliet vēlāk arī redzēsim, nabadzība un ienākumu nevienlīdzība nu diena nav viens un tas pats. Ja? Tās var atsevišķos gadījumos pārsekties, ja, bet atsevišķos gadījumos arī būt kaut kas nu, ne īsti tas, un līdz ar to tur ir ļoti būtiska lieta arī, nu, Es mēģināšu vēlāk ar pieskarties instrumentu un mērķi. Ja. Šī tēma ir būtiska ne tikai politiski, kā es minēju, ja, jo mēs esam dzirdējuši gan diskusijas attiecībā uz nodokļu politikas, iespējamām izmaiņām arī no ienākumu nevienlīdzības vai no nabadzības viedokļa, bet tas arī mums svarīgi kā centrālajai bankai, jo tas palīdz mums saprast monetārās transmisijas mehānismus. Proti, kā izmaiņas procentu likmēs ceļot cauri ekonomikai un ietekmē ekonomiku. Ja? Un tur tiešām ienākuma nevienlīdzība arī ir ļoti, ļoti būtiski, jo tur ir uzreiz jautājums, caur kurām grupām, sabiedrības grupām šī transmisija strādā. Ja? Un līdz ar to mums ir būtiski, lai pieņemtu lēmumus monetārās politikas pusē, kā centrālajai bankai ir būtiski saprast, kas tad ekonomikā notiek un kā šīs lietas ekonomikai cauri ja, ceļo. Un vēl viena būtiska lieta, kas arī, manuprāt, rāda, ka nu, tur ir krietni plašāks iegums, ir tas, ka veidojot mūsu pašu analītisko instrumentāriju, ja, lai saprastu, kas notiek nozarēs, kas notiek ekonomikā, saliekot divus modeļus kopā, mūsu pašu modeli un Euromod modeli, kas vairāk ir par darba tirgu, ja, kas ir sadarbībā ar Rīgas ekonomikas augstskolas Biceps institūtu, tu modeli saliekot kopā, izrādās, ka mēs varam skatīties arī ar šo pašu instrumentu jau konkrētā, kā izmaiņas ekonomikā, kā izmaiņas atsevišķos nodokļos, ne visos, bet dažos nodokļu veidos, kā izmaiņas atsevišķos pabalstu veidos ietekmē ienākumus pa iedzīvotāju grupām. Ja? Un līdz ar to, izveidot šo instrumentu, kas bija domāts mūsu pašu vajadzībām, mēs to, protams, lielāko prieku arī dosim Finanšu ministrijai, ja, lai Finanšu ministrija var izmantot to, izvērtējot dažādu izmaiņu ietekmi. Ja, arī no ienākuma nevienlīdzības puses, ja, un līdz ar to, manuprāt, ļoti laba lieta, valsts galu galā viena, līdz ar to, kāpēc turēt svedzi zem pūru. Ja. Līdz ar to, tās, manuprāt, tas būtiskās lietas, kas iezīmē, kāda ir Latvijas Bankas loma ekonomiskajā diskusijā. Ja. Tātad mēs piedalāmies kā analītiska kapacitāte, ja, dodam analīzē, izvērtētus dažādus iespēju variantus, un tad politiķi ir tie, kas izvēlas, kuras lietas tad ieviest, ja,
un kādā secībā to sakārtot. Par diskusijas tvērumu, ja, tas tvērums šoreiz ir diezgan šaurs. Ja. Mēs nerunājam par visiem nodokļiem, mēs nerunājam par visiem instrumentiem. Ja. Mēs skatāmies diezgan koncentrēti, ja, jo vienkārši visu noklāt nav iespējams. Un tas arī nav šīs diskusijas mērķis. Tā būtiskā lieta līdz ar to, kas no tā seko, ir mērķis un instruments. Un tas ir tas, ko Uldis arī mazliet ieskicēs, izmantojot šo jauno modeli, ir tas, ka dažādiem mērķiem, dažādiem politikas mērķiem var būt labāki instrumenti vai sliktāki instrumenti. Līdz ar to tas mūsu mudinājums, ja mēs skatāmies uz iespējamām izmaiņām, Ja, kā pieslīpēt nodokļu politiku. Ja, protams, ir galvenais ir izvērtēt, kas tad īsti ir tas mērķis. Jo no mērķa būs atkarīgs instruments. Ja. Instrumenti var būt ļoti dažādi, ja, bet galvenais tad ir, kāds ir tas mērķis. Un šeit es neredzu pretrunas. Ja, tas politiķu pusē tā izvēle ir skatīties, kāds mērķis tad ir tas svarīgākais, un tad var pielāgot instrumentus. Un vēl viena būtiska lieta, Ja, trešā attiecībā uz tvērumu ir, ka mēs skatāmies nākotnē. Ja, mēs neskatāmies uz pagātni, mēs neskatāmies uz iespējamām izvēlēm, kas jau ir izdarītas. Ja, mēs skatāmies no šodienas, no 20. Gada sākuma, kā tad mēs varētu kādus mērķus, kādus instrumentus izmantot, skatoties uz nākotni. Ja? Tātad šīs ir lietas, ko es gribēju uzsvērt, pirms mēs ķeramies klāt. Ja? Lai apskatītu šo jautājumu, kā valsts budžets var mazināt nabadzību. Ja? Nevienlīdzība, mums ir lielisks eksperts loks, diemžēl Zilveres kundze ir apslimus, ja? Līdz ar to no viņas mums būs tikai audio ieraksts šoreiz, ja? bet mums ir vēl citi lieliski runātāji. Mēs sāksim ar Uldi Rutkast, ja? Kas dos Latvijas bankas skatu uz dažiem no šiem jautājumiem, tad mēs lūksim Ingaru Zustrupu no Eiropas komisijas, ja, skats no ārpus. Ja, un, protams, Ingu Saliks, labklājības ministrijas valsts sekretārs, pēc būtības iespējams, ka cilvēks, kas par šo lietu Latvijā zina visvairāk, ja, gan no teorētiskās, gan no analītiskās puses, gan no praktiskās puses. Ja. Tā kā tas skats no tīri valsts puses, ja, kā arī no tā, kas iepriekš jau ir mēģināts varbūt tās un nav sanācis kaut kādu iemeslu dēļ. Ja? Tā kā milzīgs paldies, es ļoti gaidu uz jūsu iesaist diskusijā, uz jautājumiem, uz komentāriem. Es centīšos runāt pēc iespējas mazāk, ja? Redzēs vai sanāks, jo ekonomika man ļoti patīk. Sāksim ar Uldi, Uldim kaut kāds 20-25 minūtes, ja? un tad mēs turpināsim ar pāriem runātājiem. Paldies! Lies Mārtiņ, grūti būs ar tām 25 minūtēm, bet nu, centīšos darīt to labāko. Mārtiņš jau Man ir zvaniņš, jā, ļoti veiksmīgi iezīmēja, un ko es gribētu teikt, ka prezentācijā būs vairāk rīcības virzieni, dažādu instrumentu vai rīcības virzienu iespējamā ietekme, lai mēs saprastu apmēram par kādām kategorijām mēs runājam. Bet tur noteikti nebūs pavisam precīzi un uzreiz ieviešami ieteikumi, jo diskusija noteikti jāturpina. Ar šo mēs gribam uzsākt diskusiju, bet nevajadzētu uzsvērt, ka tas ir gala vārds, un šeit noteikti vēl būs turpinājums. Tēma ir aktuāla, kā arī Mārtiņš minēja arī no monetārās politikas viedokļa, jo tiešām monetārās politikas transmisiju ienākumu sadalījums valstī var ietekmēt diezgan būtiski. Ja, Un viss, ko jūs tālāk redzēsiet prezentācijā, noteikti nav tikai mans veikums, tas ir patiesībā mana kolēģa veikums, kam es gribētu arī pateikt paldies, Ludmila Fadējeva, kas daudz ieguldījusi, Kārlis Vilerts, Klaus Zuts, arī Konstantīns Piņkovskis, kas mūsu galvenais modelēšanas zinātājs un pratējs. Ja, Tā kā esam laika gaitā attīstījuši dažādas modelēšanas instrumentus, un viens no tiem mums ļauj arī diezgan fokusēti pētīt ienākumu sadalījumu aspektus, ko arī esam izmantojuši, un šobrīd rezultāts arī jums arī prezentēsim. Runājot par ienākumu nevienlīdzību, to ekonomisti mēdz apskatīt divos veidos ienākumu nevienlīdzība pirms, valsts pārdales funkcijas vai pirms pabalstu un pensiju izmaksas un pēc.
Un ja mēs apskatām Latviju, uzliekam uz kartes ar, kopā ar citām valstīm, tad mēs redzam, ka pirms pensiju un pabalstu izmaksas tas nevienlīdzības līmenis, protams, ir augsts. Gini koeficients 0,48 ir augsts, tas nav 0,35 vai zemāks, kas ir pēc pārdales. Ja, bet ir vesela virkna valstu, kur šis dabīgā ienākuma nevienlīdzība ir vēl augstāka. Ja, piemēram, interesanti redzēt, ka tā pati Zviedrija ir saraksta augšgalā, Vācija ir turpat tuvu. Proti, jo augstāks tas cipars, jo lielāka nevienlīdzība. Lielāka nevienlīdzība, jā. Ar pārdales instrumentiem, ar ienākuma pārdales instrumentiem valstis diezgan būtiski var mazināt šo ienākumu nevienlīdzību. Kā mēs redzam, tad tieši pensiju un pabalstu izmaksa ir tā, kas šo Gini koeficientu daudzās valstīs būtiski samazina. Un, ja mēs apskatāmies uz Latviju šajā kontekstā, tad, diemžēl, tas pensiju un pabalstu ieguldījums mūsu gadījumā nav tik liels. Un tad jau pēc pārdales funkciju mēs esam trešā nevienlīdzīgākā sabiedrība Eiropas Savienības valstu. Valsts starpā. Bet labā ziņa, protams, ir, ka šie instrumenti ir un darbojās, ja, un līdz ar to tas ir mūsu rokās, lai nākotnē, teiksim, šo ienākumu nevienlīdzību sabiedrībā mazinātu. Līdzīga situācija ir arī ar nabadzības rādītājiem. Ja, kā Mārtiņš minēja, nabadzība un nevienlīdzība nav viens un tas pats, bet būtu labi, ja nevienlīdzību mazinātu caur nabadzības mazināšanu. Ja, tad mēs vienlaicīgi risinātu vairākas mērķis. Ja. Arī šajā gadījumā, teiksim, pirms pensijām un pabalstiem Latvijas sabiedrībā tie nabadzības rādītāji nav tik augsti kā daudzās citās Eiropas valstīs, bet pēc pārdales joprojām, teiksim, šis nabadzības līmenis ir liels. Un nabadzība mēra, šeit konkrēti mēra, ka, teiksim, paņem valstī mediānas ienākumus, ja, un paņem 60% no tā, un visiem, kam ir zemāk, kā 60% no mediānas ienākuma, visi tiek uzskatīti par nu, nabadzības riskam pakļautiem iedzīvotājiem. Tā kā tas lielā mērā arī ir par ienākumu, tā ir relatīva koncepcija, tas ir arī par ienākumu sadalījumu sabiedrībā. Runājot par instrumentiem, kā mēs varam mazināt ienākumu nevienlīdzību, bet vienlaicīgi arī mazinot nabadzību. Ja mēs apskatāmies iedzīvotāju sadalījumu, pēc ienākuma kvintilēm, 5 kvintils, 1. Kvintilē 20% no sabiedrības ar zemākajiem ienākumiem, 5. Kvintilē, man pat ir moderns instruments, es varu parādīt, 5. Kvintilē ir 20% no sabiedrības ar augstākajiem ienākumiem. Un katrs šī sabiedrība, šī 5. Daļa no sabiedrības tiek sadalīts, tad kādi cilvēki ir šajā attiecīgajā kvintilē. Mēs redzam, ka pirmajā kvintilē ļoti acīs krītošs fakts ir, ka tur ir ļoti maz nodarbināto cilvēku. Tātad piektā daļa no Latvijas sabiedrības, kas ir nabadzīgākā daļa, tur pamatā ir pensionāri, tur pamatā ir bezdarbnieki, bet strādājošie tur ir ļoti, ļoti maz. Kas acīm redzot nozīmē to, ka ar nodokļu instrumentiem, ar darba spēku nodokļu instrumentiem mēs šo sabiedrības daļu aizsniegt īsti nevaram. Daļēji iepriekš, ja mēs paraugamies pagātnē, neapliekamie minimumi atvieglojums par apgādājumiem, viņš ir zināmā mērā pildījis šo funkciju, bet šobrīd šie nodokļu atvieglojumi ir sasnieguši līmeni, kad faktiski sabiedrības nabadzīgākā daļa ir ārpus radara. Ja, un turpinot palielināt īsti mēs, teiksim, situāciju tieši nabadzīgo iedzīvotāju vidū uzlabot nevaram. Tas nozīmē, ka faktiski tas primārais instruments būtu pabalsti. Ja, un līdz ar to faktiski mums ir vairāk jāfokusējas uz pabalstiem. Diemžēl pabalsti kaut ko maksā budžetam. Ja? Un mēs redzam, ka valstīs, kurās tātad šie
pabalsti un pabalstu ietekme uz ienākumu nevienlīdzības samazināšanu ir vislielākā. Ja? Šajās valstīs, diemžēl, arī budžeta izdevumi sociālajā aizsardzībā ir diezgan liela, krietni lielāki nekā Latvijā. Ja? Tas nozīmē, ka skaidrs, ja teiksim, mūsu mēģis būtu palielināt pabalstus un ar to mazināt nabadzību, tas prasīs papildus līdzekļus. Bet tā lieta ir, ka tomēr tā izkliede ir diezgan liela. Ja, un tur ir vesela virkne arī citu. Apsvaram ne tikai finansējuma lielums, bet arī pabalstu piešķiršanas kārtība, jeb sistēma, kā mēs šos pabalstus piešķiram. Un pasaules praksē rādās, ka teiksim, tie mērķēti ar ienākumiem sasaistītie pabalsti, nu, varētu būt efektīvāks instruments, kā mazināt caur pabalstiem tad šo ienākumu nevienlīdzību un nabadzību. Un tālāk tad par to lielā mērā, kur meklējam risinājumi vai kur atrast papildus līdzekļus, lai tātad, šo pabalstu lomu mūsu sabiedrībā un tieši mērķēt pabalstu lomu tieši tai sabiedrības daļai, kam tas ir visvairāk nepieciešams, lai to arī varētu nofinansēt ar budžeta svirām. Nu, skaidrs, ka no vienas puses augstāks nodokļu likmes, nu, tagad, konceptuāli nozīmē, ka arī, nu, teiksim, nodokļu ieņēmumos mēs varētu ieņemt, nu, iekasēt vairāk, ja, un šī sakarība ir pozitīva, ja mēs arī raugamies Eiropas valstu pieredzē, ja, bet arī izkliede ir diezgan liela, ja, un ja mēs apskatāmies detalizētāk, un šeit mēs runājam pamatā par darba spēka nodokļiem. Ja? Ir droši vien, ka ir pamats runāt arī par citiem nodokļiem. Es zinu, ka Ingars varbūt vairāk fokusēsies arī uz tām lietām, bet šoreiz, kā Mārtiņš teica, mēs nevaram visu uzlikt uz galdu. Mēs šobrīd runāsim pamatā par darba spēka nodokļu slogu. Mēs redzam, ka darba spēka nodokļu sloks, nodokļu likmes, principā, ir diezgan augsts virs vidējā Eiropas Savienības valstu starpā. Bet, diemžēl, tā problēma ir, ka ar visu augsto darba spēka nodokļu likmi nodokļu iekasējamība ir zema. Viņa ir viena no zemākajām Eiropā, ir tikai viena valsts īrija, kur darba spēka nodokļos iekasē vēl mazāk. Bet tā galvenā lieta, kad veselā virknē valstu, kurā šis darba spēka nodokļu tā kā likmes ir zemāks, kā Latvijā iekasējamība ir būtiski augstāka. Kas, manuprāt, parāda, ka mums ir diezgan liels potenciāls vairot budžeta ieņēmumus, tā kā, nu, nepalielinot tās galvenās nodokļu likmes. Un, manuprāt, tas būtu izmantojums. Tad jautājums, kādi faktori to nosaka? Jā? Nu, pirmais un acīm redzamākais ir ēnu ekonomika, ja, par ko plaši tiek runāts. Un šī problēma ir sen apzināta, viņa ir zināma, un diezgan daudz tiek darīts, lai ēnu ekonomika mazinātu, bet, nu, skaidrs, ka teiksim, gada, divu gadu laikā, ja, nu, teiksim, pilnīgi izskaust ēnu ekonomika neizdosies, tas būs ilgstošs rūpīgs darbs, kas ir jāturpina. Iespējams, kaut ko var darīt papildus. Tas ir atkal jauns, droši vien, bloks diskusijai, bet skaidrs, ja mums izdotos šo ēnu ekonomiku, ja, samazināt līdz vismaz pārējo Baltijas valstu vidējām līmenim, tad jau tur vien nodokļu ieņēmumu potenciāls ir apmēram 300-400 miljoni eiro, kas ir pietiekami daudz. Tā kā šis noteikti ir virziens, kur fokus ir jāsaglabā un kur ir jāturpina tātad šis darbs, lai aplokšņa algas, lai nelegālo nodarbinātību mazinātu. Otrais lielais bloks ir tātad šī alternatīvie nodokļu maksāšanas režīmi un dažādas nodokļu atlaides. Jo ne tikai ēnu ekonomika izskaidro tātad visu šo negūto ieņēmumu potenciālu. Mums šobrīd ir diezgan daudz iedzīvotāji nodarbināti un maksā nodokļus, piemēram, mikro uzņēmumu nodokļu režīmā, kas ir krietni zemāki nekā tiem, kas strādā un maksā nodokļus vispārējā nodokļu režīmā. Ja mums apmēram 10% no nodarbinātajiem, jeb katrs desmitais,
maksā mikrouzņēmumu nodokli, jā, tad šie 10% strādājošo iemaksā tikai 2% no sociālā budžeta ieņēmumiem. Jā, tā kā šī atšķirība samaksātajos nodokļos ir milzīga. Jā, un šeit tīri ilustratīvi, piemēram, mēs paņēmām, nu, kas ir neto alga MUN režīmā strādājošajiem, jā, un šie ir MUN režīmā nomaksātie nodokļi, un šie būtu tie nodokļi, kas būtu jānomaksā vispārējā nodokļa režīmā, maksājot šos nodokļus. Jā. Protams, jautājums, tas ir nodokļa pieaugums vai nav, tiem, kas ir MUN režīmā šobrīd, tas ir nodokļa, tas būtu nodokļa pieaugums, jā, bet jautājums ir, vai visi šie, teiksim, šie speciālai nodokļa maksāšanas režīmi, vai viņi sasniedz savu mērķi. Mēs, apskatoties dažādas pētījumus, piemēram, Pasaules banka ļoti daudz pētījusi, ja, nu, tie secinājumi daudz, kur ir, kad mums īsti to sākotnēji uzstādītos mērķus nesasniedz. Tā kā iespējams, šis būtu viens no virzieniem, kas būtu jāapsver un kur varētu gūt zinām papildus nodokļu potenciālu. Ja, ja mēs pieņēmtu, ka visi nodarbinātie, kas šobrīd maksā nodokļus ar MUN režīmu, ja viņi sāktu maksāt nodokļus pēc pilnā darbspēka nodokļu režīmu, tad tie ir vēl papildus 140 līdz 220 miljonu budžetā. Ja. Protams, kad nu, viss 100% nevienmēr iznojās, ja, bet tas virziens un mēroks ir pietiekoši skaidrs, ka tas ir diezgan liels potenciāls nodokļu gūšanas veids. Un pie reizes arī par nodokļu atlaidēm, kas arī mums ir dažādas, tās ir tās IN atmaksas par dažādiem attaisnotajiem izdevumiem, kur mēs paņēmām vienkārši visus ienākumu guvējus, kas šādas atmaksas ir dabujuši un sadalījām arī 10 daļās, tā kā sadalījām decilēs pēc to ienākumu, pēc šo cilvēku, pēc šo personu ienākumu apjoma. Un tad mēs redzam, ka faktiski gandrīz visās decilēs šis atmaksu apjoms ir stipri līdzīgs. Izņemot 10. decilu, kas lielā mērā acīm redzot ir saistīts tās atmaksas par uzkrājumu veikšanu, par teiksim, uzkrājumiem trešajā pensiju līmenī vai uzkrājušu apdrošināšanu, ja tā kā tie ir acīm ļoti regresīvs. Ļoti regresīvs, jā. Un es pat teiktu, kad pārdales funkcijas šeit netiek veikta, stipri līdzīgi efekti varētu iegūt, vienkārši atceļot tātad šos atvieglojumus un samazinot nodokļa likme, un sabiedrībā būtiski makro līnijās raugoties. Nevajag. Katram individuāli, protams, mainītos, bet kopumā tas efekts nebūtu milzīgs. Ja, tā kā šeit ir jautājums, vai arī nebūtu vērts pāanalizēt tālāk, vai tieši šāds režīms ir optimāls, vai iespējams varbūt labāk būtu iekasēt šīs atlaides iekasēt nodokļos un tālāk dot sabiedrībai apakaļ kā valsts pakalpojumus, kas sabiedrībai piemēram uzlabotos, nevis sniegtu atlaides par teiksim, izdevumiem, ar veselību saistītos pakalpojumus vai medikamentos, ja, bet šo naudu iekasēt un tālāk nu, samazinātu rindas medicīnas aprūpē, uzlabot medicīnas aprūpes kvalitāti un pieejamību. Ja. Tas ir jautājums diskusijai, kā es minēju, šeit nav skaidrs norādījums bet, vai skaidrs ieteikums, ja, bet nu, tas ir tas, kur arī, kas mums lika pievērst uzmanību, vai šāda sistēma ir tā optimālākā no atkal raugoties par mērķiem un instrumentiem, ja, runājot par mērķiem un instrumentiem. Nu, un trešais lielais bloks, kas izskaidro tātad šīs nodokļu, šo zemo nodokļu iekasējumību, ir, kad, ja mēs salīdzinām ar daudzām citām Eiropas valstīm, tad nodokļu progresivitāte Latvijā ir zemāka kā virknē citu valstu. Un šeit 45 grādu līkne, ja punkts atrodas 45 grādu līknes, nozīmē, ka nodokļu sistēma ir pilnīgi plakana, kad nav ne regresivitāte, ne progresivitāte. Un jo vairāk šajā virzienā, jo progresīvāk ienākuma nodokļu sistēma, tad mēs redzam, ka Latvija atpaliek, varbūt mums nav zamāk, mums nav pilnīgi plakana šī sistēma, mums ir zināma nodokļu, ienākuma nodokļu progresivitāte, bet viņa nav tik liela kā Eiropā vidēji.
Nu, un, potenciāli, protams, ja mēs veicam matemātisku aprēķinu, tas, teiksim, augstāk, nu, lielāks nodokļu progresivitātes ieviešana, un tas ir praktiski nozīmētu, kad jau ar ienākumiem faktiski virsvidējā, nedaudz virsvidējā šīs ienākumu likmes, nodokļu likmes skala būtu jāsāk celt. Kas nozīmē, ka nu, droši vien tas ietekmē pietiekoši lielu sabiedrības daļu, ja mēs gribam tiešām budžetā gūt pietiekoši lielus nodokļu ienākumus, un skaidrs, ka tad būtu jārēķinās, ka, piemēram, kā mēs šeit esam modelējuši, tie arī nav konkrēti priekšlikumi, tie ir vienkārši divi scenāriji, kur vienā mēs modelējam, ka 30% ienākumu iedzīvotu ienākumu nodokļa likme sākās no 1200 eiro mēnesī vai alternatīvu 35% likme no 1600. Bet tie cipari, tie ir no Pasaules bankas pētījuma, jā? Viņi nav pilnīgi precīzi. Nu, ir ekonomikas teorijā ir arī atsevišķi veidi formulas, kā var nu, mēģināt aplēst tādu optimālu likmi, jā? Mēs esam mēģinājuši to izdarīt, bet viņas ir tūs tam, ko Pasaules banka savos ziņojumos ir minējusi. Un te mēs redzam, ka ar 30% likmi, bet piemērojot pie zemāka ienākuma apjoma, mēs, protams, varam iekasēt vairāk pat nekā 35 likmi un pie augstāka nodokļa apjoma. Bet tā problēma ir, kad ienākumu nodokļu palielinājums nu, uz ekonomiku atstāja zināmu negatīvu ietekmi, un mēs redzam, ka palēninot ekonomisko aktivitāti, tātad citu nodokļu ieņēmumi mazinātos. Jā. Šeit ir jautājums, ko pirms tam diskusijā Ingars, kam pieskārās, un es pieņemu, kad arī varbūt komentēs vēlāk, jautājums ir, ko ar šiem papildus iekasētajiem līdzekļiem valdība tālāk dara. Ja valdība šos papildus iekasētos līdzekļus iztērē pabalstos, tad skaidrs, ka šī negatīvā ietekme vismaz daļēji tiek kompensēta. Jā, un nu, vienkārši izmaksājot šos papildus līdzekļus, piemēram, cilvēkiem ar zemākiem ienākumiem, kam robeža tieksmi patērēt ir augstāk, viņš šo naudu iztērē un tas veicina vietējo ekonomikas aktivitāti. Ja? Bet tā negatīvā implikācija ir tāda, ka faktiski augstāki nodokļi skar visus uzņēmumus, bet tie atgrieztie pabalsti pamatā palīdz tiem, kas darbojas vietējā tirgu. Līdz ar to eksportētāji būtu tā kā nedaudz apdalīti, ja, un eksportētāja konkurētspēja no tā mazinātos. Ja. Tā kā tas, ko es gribu pateikt, progresīvai ienākuma sistēmai ir gan plusi, gan mīnusi, un tas, manuprāt, ir vairāk politiska kategorija, politisks lēmums, un arī sabiedrībai ir jābūt gatavai uz to, kad jau pie ienākumiem virsvidējiem, ja tās likmes jau būtu jābūt augstākām nekā zemvidējiem, ja, ka tā nav tikai runa par marģinālu iedzīvotāju grupu kaut kur tur ar pavisam augstiem ieņēmumiem, ja, jo tur tad budžetā, teiksim, tos ienākumus, nu, tur neko īsti neiekasēs. Ja, un tas nebūs pietiekams, lai caur pabalstiem atgriežot būtiski mazinātu nabadzību un nevienlīdzību. Ja. Tā kā tas ir izšķiršanās jautājums, ja, un vēl viens papildus aspekts, kad droši vien, ka par to domājot par progresīvu nodokļu sistēmu, mums droši vien, ka būtu arī jāapsver vismaz reģionālās konkurētspējas aspekti. Un, ja mēs salīdzinām Lietuvu Igauniju, nu, šobrīd jau, teiksim, tās nodokļa likmes mums ir augstākas. Protams, šeit nav iekļauti atvieglojumi par apgādājumiem, jo te mēs rēķinājam nodokļa likmes darba ņēmējiem bez apgādājumiem. Un Latvijā de facto tā likme ir tuvāka citām Baltijas valstīm. Ja? Bet skaidrs, ka ja mēs tagad mēģinātu veikt būtiskas izmaiņas ienākuma nodokļu sistēmā, tad šīs līknes atrautos viena no otras. Un manuprāt, būtu saprātīgi, ja tiešām sabiedrība gatava, politiķi ir gatavi ieviest vai palielināt to progresivitāti, ja, tad droši vien būtu vērts arī aprunāties ar Lietuvas un Igaunijas kolēģiem un to darīt apmēram vienā laikā, lai tad šie negatīvie konkurētspējas faktori nebūtu. Ja. Nu, un kopumā kopsavilkums, ja mēs visus šos trīs blokus saskaitām kopā, tad potenciāls papildus nodokļu ieņēmumiem nu, būtiski, vai nepalielinot, vai būtiski nepārskatot to nodokļu sistēmu, bet vienkārši iekasējot labāk un varbūt atsakoties no kādām no atlaidēm ir diezgan lieli. Ja, tur apmēram 2% no iekšzemes koprodukta, tas nodokļu potenciāls ir diezgan liels. Un īstenībā ēna ekonomikā, kā jūs minēju, tur tas potenciāls ir milzīgs, bet arī citās jomās ir apmēram tikpat
tikpat liels nākotnē, domājot par lielākiem budžeta ieņēmumiem, tas iespējams būtu realizējams nepalielinot, teiksim, tās galvenās nodokļu likmes, bet vienkārši nodokļus iekasējot labāk. Nu, un tad šos papildus nodokļus daļēji novirzot pabalstu izmaksā būtu diezgan iespējams diezgan būtiski samazināt gan ienākumu nevienlīdzības līmeni, gan arī nabadzības līmeni Latvijā, to jau stipri tuvinot Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem. Un šeit mēs izmodelējām vienu scenāriju, protams, tie instrumenti var būt dažādi, bet tas, ko mēs izmodelējām, faktiski, kad nu, mēs palielinātu, kas notiktu, ja Latvija palielinātu garantētā minimālā ienākuma pabalstu līdz 200 eiro. 200 eiro ir pietiekoši liels pabalsts līmenis salīdzinot ar esošo, kas ir ingusies nemaldos 64, labo ar nākošo gadu, jā. Ar nākošo gadu, jā. Kas būtu milzīgs lēciens. Ja? Un tas pabalsts nenozīmē, ka visiem tiek izmaksāti 200 eiro. Tas ir ar ienākumiem saistīts pabalsts, un faktiski tur tiek skatīti tavi rīcībā esošie ienākumi. Un ja viņi, teiksim, nesasniedz šo GMI noteikto līmeni, tad tiek piemaksātā starpības starp faktiskajiem ienākumiem un 200 eiro. Ja? Tā kā tas, protams, budžetam kaut ko maksātu. Tas maksātu vairāk apmēram 240 miljonu eiro. Tas būtu apmēram puse no tā, ko es rādīju iepriekšā slaidā, to nodokļu ieņēmumu potenciālu. Ja, bet šeit mēs redzam, ka ar šādas rīcības rezultātā teiksim, tas gan Gini koeficients, gan ienākuma nevienlīdzības līmenis būtiski kristos, gan arī nabadzības riskam pakļauto iedzīvotāju īpatsvars būtiski kristos, nu tad faktiski ar vienu šāvienu mēs risinātu abas problēmas. Ja, tā kā tas būtu tāds pietiekami būtisks pienesums vai instruments, kā nabadzību nevienlīdzību mazināt. Un vai kaut ko var darīt ar nodokļu svirām? Ja, jo sākumā es minēju, ka ar nodokļiem īstos masturīgos aizsniegt nevar. Ja, un tā arī ir, bet kolēģi ir izpētījuši vienu lietu, un tas varbūt nav tāds pilnīgi jauns, kā kaut kur ir varbūt dzirdēts. Bet runa iet par esošiem atvieglojumiem ienākuma nodokļa režīmā. Ja, tas ir atvieglojumi par apgādībā esošajām personām un pensijām, piemērojamais neapliekamais minimums. Ja. Un tad, kā jau es minēju, vistrūcīgākie iedzīvotāji šos nu, labumus nespēja izmantot pilnībā. Un tādēļ, ja mēs bišķīt pamainītu to koncepciju no neapliekamā minimumu uz tādu kā nodokļa pabalstu, ja, tad mēs ar diezgan nelieliem budžeta līdzekļiem varam uzlabot tomēr arī to vistrūcīgāko iedzīvotāju situāciju ar šīm nodokļu svirām. Ja, tā kā, nu, kā jau iepriekš tika minēts, ja, tad šie ir nākamā gada apstiprinātie cipari nākamajam gadam. Ja, tad, ja, piemēram, ir vientuļais vecāks ar diviem bērniem, ja, strādājošs, kam alga ir neliela, šeit ir pieņemts 500 eiro, tad faktiski šis cilvēks šos nodokļu atlaides nespēja izmantot pilnā apmērā. Ja, un algai būtu jābūt apmēram ap 800 eiro, lai tad šīs atlaides izmantot pilnā apmērā. Līdzīgi arī pensiju gadījumā. Ja, ja mēs apskatāmies pensiju sadalījumu, ja, tad mēs redzam, ka 43% pensionāru pensija ir zem 300 eiro. Ja, un ja tālāk nākotnē kaut kad teiksim, vēl turpināt palielināt neapliekamo minimumu, kas tiek piemērots pensijām, ja, tad šie visi iedzīvotāji, kas ir iekrāsot sarkanu un daļa vēl no tiem zaļajiem cilvēciņiem, ja, no tā nebūtu ne silts, ne augsts, viņi vienkārši šo papildus labumu neiegūt, jo viņi ienākumi ir zem sliekšņa, kas tiek aplikts ar nodokļiem. Ja. Tā kā iespējams šo nodokļu atlaidi pārformējot kā nodokļu pabalstu, ja, kas nu, tur tie īstenošanas mehānismi varētu būt dažādi, nu, tas nenozīmē, ka katram tagad valsts uz kontu pārskaitīs pabalstu, tie īstenošanas mehānismi būtu dažādi, bet tas būtiski uzlabot tieši šo, teiksim, masturīgāko iedzīvotāju situāciju. Vienu minūti.
pēdējā minūte man ir palikusi un pēdējā daži slaidi. Tātad faktiski šeit mēs samodlējam arī tādas divas iespējamas rīcības virzienas. Viens ir turpināt, nu, palielināt tātad šīs atlaides. Nu, šeit mēs ielikam neapliekamo minimumu, bet nu, tas varētu būt arī šīs atlaides par apgādājumiem. Ja? Un tad mēs pamodlējam, ka neapliekamos minimumus visus atstājam kā ir, bet pārvēršot to par pabalstu, ļaujam gūt labumu masturīgākajiem iedzīvotājiem, ļaujam šo, ja esošo labumu pilnā mērā izmantot visiem. Un tas faktiski mazinātu, būtiski mazinātu gan nabadzības riskam pakļauto iedzīvotāju, skaitu ir tīpaši bērnu grupā un ir tīpaši pensionāru grupā. Mēs redzam, ka šeit, teiksim, tas nabadzības riskam pakļauto samazinājums ir diezgan būtisks. Ja? Ko faktiski nesniegtu turpmāk neapliekamā minimuma samazināšana. Ja? Turpat īstenībā būtu neliels pasliktinājums, jo tev relatīvi uzlabotos, teiksim, tādu vidēju ienākumu, situācija, saņēmēja situācija, bet neuzlabotos zem ienākumu saņēmēja situācija. Ja. Arī Gini koeficients šajā gadījumā mazinātos vairāk nekā turpinot, teiksim, arī turpmākajos gados palielināt neapliekamos minimumus. Ja. Un budžetam tas izmaksātu gandrīz tikpat. Ja. Pat tur, nezinu, plus, mīnus, tur daži miljoni, bet pat nedaudz mazāk nekā turpmāk vienkārši neapliekamā minimuma palielināšana. Ja, tā kā nodokļu jomā daudz ko nevar darīt, bet kaut kāds neliels papildus izmaiņas ir iespējams veikt, kas tomēr arī uzlabotu tātad šo trūcīgo cilvēku situāciju un mazināt līdz to ar ienākumu nevienlīdzību. Nu, un tad pašās beigās secinājumi, kad mazināt nevienlīdzību un nabadzību ir iespējams ar mērķētākiem pabalstiem un faktiski piešķirot vairāk līdzekļus šo pabalstu izmaksai, un kam būtu faktiski arī pretī jāiekasē nodokļi. Ja, un tur mēs izrunājām tos vairākus veidus, kā darba spēka nodoklis būtu iespējams vairāk iekasēt, nepalielinot nodokļu likmes. Tātad cīņa ar ēnu ekonomikas ir jāturpina, ja. Alternatīvo nodokļu režīmu, nodokļu atlaižu, iespējami pārskatīšanu, ja, un kaut arī nākotnē droši vien, kad izvairīties no sarunas par ienākumu nodokļu progresivitāti, droši vien, kad pilnībā neizdosies. Ja, kaut gan tam ir plusi mīnusi, budžetā tas potenciāli var ienest vairāk nodokļu ieņēmumus. Ja, Un izmantojot visus šos rīkus, tad nu, tās iespējas sasniegt ienākumu nevienlīdzības un nabadzības rādītājus, kas ir tuvi Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem, nu, tā nav neiespējama. Tā ir visai iespējama situācija. Ja? Nu, tas, protams, droši vien, ka nebūtu viena gada jautājums, bet nu, mērķtiecīgi plānojot, rīkojoties, teiksim, nu, vairāku gadu garumā, tas droši vien, ka būtu sasniegts. Paldies, Ulbi. Man gan viena lieta piebilstam, protams, no šī, kas nāk ārā, ir tas, ka, protams, ēna ekonomika ir viens no tiem avotiem, kur naudiņu var dabūt, vai ne? Un kas skan tīri loģiski, bet tā pašā laikā, protams, ja mēs noņemam tādu lietu, kā nu, neapliekamie minimumi, ja, tad atkal tas jautājums, kā mēs tad to motivāciju veidojam iet ārā no ēna ekonomikas. Ja, jo, teiksim, tas viens no iemesliem bija ieviešam neapliekamos minimumus, lai tas mudinātu cilvēkam nākt laukā no ēna ekonomikas. Ja, tā kā viennozīmīgi, protams, tā ir divvirziena kustība. Ja, teiksim, vienu lietu mēs varam palīdzēt vienā jomā, ar otru lietu, teiksim, mēs savukārt varam, diemžēl, atkal apgrūtināt kaut ko citur. Līdz ar to, tie, kā jau mēs sākumā runājām, ja, tas skats pašreizajā brīdī diezgan nu, tāds šaurs, ja? Bet tikai tāpēc, lai spētu tos instrumentus izanalizēt. Un pēc tam atkal liekot kopā to bildi, varam saprast, nu, kādas ir tas izšķiršanās. Ja? Anglis sako trade-offs. Ja? Ko tad mēs savā starpā mainam? Vai ne? Ingar, paldies Uldils. Ingar. Paldies, Mārtiņ. Varbūt, lai es justos brīvāk uzreiz sev atbrīvošu no Eiropas komisijas pārstāvi godu. Un, okay. Protams, tas, ko es paudīšu, būs mans personīgais viedoklis, bet es arī atsaukšos uz Eiropas komisijas viedokli vienā lietā. Es domāju, ka Uldis ļoti izsmeļoši izpētīja to nevienlīdzības anatomiju, un
es vēlētos tāpēc, teiksim, papildināt to nedaudz no citas skatu leņķa. Teiksim, tik runāts, teiksim, gan nevienlīdzība, gan nabadzības risks, šie abi rādītāji skatās uz problēmu no ienākumu sadalījuma viedokļa. Taču, teiksim, tur ir zināmas problēmas, jo es nesaku, ka tas būtiski maina secinājums, bet, teiksim, tur ir situācijas ir atšķirīgas. Būtiskākā atšķirība, ko es varu iedomāties, ir, ka vai cilvēka īpašumā ir viņa mājoklis vai nav, un tas būtiski rada to, cik lielā mērā cilvēks spēja atļauties vai nodrošināt sevi ar pamatvajadzībām. Un tādēļ man likās interesanti paskatīties uz rādītāju, kas skatās uz to no izdevuma viedokļa, tieši to, cik lielā mērā vai cik lielu sabiedrības daļu saskarās ar grūtībām apmierināt savus pamatvajadzības. Un, teiksim, tā pirmā lieta, kas ir redzama slaida, ko es vēlējos parādīt, ir salīdzinājums starp, teiksim, to ienākumu nevienlīdzības mēru, kas uz vertikālā saskaņa indeksa un materiāli nenodrošināto īpatsvaru. Un, protams, ka tur ir saistība, jo augstāk nevienlīdzība, jo augstāk šis nenodrošināto risks, ja nabadzības ir problēmas apmierināt pamatvajadzības. Tas ir, protams, arī atkarīgs no ienākuma līmeņa. Tātad ļoti bagātās valstīs var būt tā, ka ienākuma nevienlīdzība ir augsta, bet nabadzība ir zema. Taču tur ir arī daži interesanti atklājumi, kā piemēram tas, ka tur es neesmu visas valsts atzīmējis, bet tās valsts, kas ir zem tās līnijas, Grieķija, Rumānija, kur nevienlīdzība ir zemāka nekā Latvijā, nabadzīgo cilvēku īpatsvars ir krietni lielāks. Tāpat interesanti, ka Ungārija, kur ir viena no zemākajām nevienlīdzībām, šis risks ir apmēram tās pats kā Latvijā, un Slovākija, kur ir vismazākā ienākuma nevienlīdzības Eiropas Savienībā, šis nabadzības risks ir augstāks nekā Igaunijā, kur nevienlīdzība savukārt ir vidēji, kā vidēji Eiropas Savienībā. Un, ja mēs skatāmies, teiksim, Latvijas kontekstā, tad ja mēs skatāmies, teiksim, garākā laika nogriezienā, es nevarēju iekļaut te pilnīgi visus grafikus, bet tad Gini indeks pēdējo, kopš mēs mēram, kopš 2005. Gada, būtiski nav mainījies. Ja tur piemiedz acis, tad var saskatīt to, ka neliela lejup vērs tendence. Savukārt, ja skatās tieši uz šo rādītāju, uz, teiksim, grūtībām nodrošināt pamatvajadzības, tad tas ir būtiski mazinājies, un tas ir, teiksim, tā Latvijas labklājības pieauguma rezultāts. Tā kā tas ir svarīgi. Ja kurā gadījumā šis līmenis šobrīd ir apmēram 20%, tad 20% no iedzīvotājiem joprojām saskarās ar šo grūtībām, un to joprojām ir nepieciešams mazināt. Bet varbūt tas piešķir zinām nianses tam, kad mēs domājam par kādiem par instrumentiem uz to, uz kādām sabiedrības grupām vajadzētu mērķēt šos instrumentus. Un, ja mēs skatāmies nevienlīdzības kontekstā, tad salīdzinām dažādu sabiedrības grupu vidējos ienākumus pret valstī vidējiem, tad tie būtiski, viņi, protams, tie, kas bez darba vai relatīvi maz strādā, protams, ka viņi ir zemāki, bet viņi nav būtiski zemākā vidēja Eiropas Savienībā. Visvairāk tur izceļās tieši cilvēki, kas ir pensijas vecumā, tātad no tādu makro viedokļu skatoties nevienlīdzību, jau augstais nevienlīdzības līmenis ir būtībā zemo pensiju rezultāts. Savukārt, ja mēs skatāmies no šī, es lietošu saīsinājumā, no nabadzības viedokļa, tad šis risks, ja cilvēki īpatsvars dažādās vecuma grupās, ir gandrīz vienāds. Un neobligāti tās sabiedrības grupas, kas ir ar zemākajiem ienākumiem, tur šis nabadzīgo cilvēku īpatsvars ir augstākais. Tur, teiksim, papildu pensionāriem nāk klāt viena vecāka ģimenes un daudz bērnu ģimenes. Tā kā tas ir varbūt tāds papildu analītiskais rīks, ko es vēlētos pievienot šajā diskusijā. Otra lieta, ko es vēlētos teikt, šajā grafikā ir redzams ienākuma decīļu sadalījums salīdzināmā ar Eiropas Savienības vidējo. Un, būtībā tur varbūt detalizēt diskutēt par tām salīdzinājumu ar valstīm, bet galvenais, ko es gribēju pateikt, ka lielākās atšķirības veidojas 9. un 10. decīlē. Un
tas, ko es vēlos, teiksim, pateikt ar šo ilustratīvu, ir, ka tīri tehniski nevienlīdzības samazināšanas uzdevums ir tātad pārcelt šos ienākumus no bagātajiem uz nabagajiem, teiksim, nabadzīgākajiem. Būtībā palielinot vienu relatīvos ienākumus un samazinot otru relatīvos ienākumus. Protams, tas politikas izaicinājums ir, kā to efektīvi izdarīt, jo jebkurš nodoklis zināmā mērā skar visas decils un jebkurš pabalsts, jebkurš pabalsts ar pabalstiem ir savā ziņā vienkāršāk, arī skar vairākas decils. Bet tas, ko es vēlēju, teiksim, kas ir uzsvērt, ir, kad mēs runājam par instrumentiem. Svarīgi, ja tas izaicinājums ir ne tikai kā aizsniegt tās nabadzīgākās iedzīvotāju grupas, bet arī kā aizsniegt turīgākās, jo, es nezinu, ja mēs atceramies, kā piemērs varētu ņemt, dažkārt tiek minēts, ka neapliekamā minimuma palielināšana samazinās nevienlīdzību. Protams, viena problēma ir tā, ko Uldis minēja, ka neapliekamais minimums gluži neaizsniedz pašus nabadzīgākos cilvēkus, tas strāv pa 3. 4. decilu, un tā tālāk. Bet otra problēma ir tā, ka, kas es teiktu, ir galvenā problēma, ka neapliekamā minimuma jautājums ir, no kā tiek finansēta šī neapliekamā minimuma pacelšana. Un pēdējos piemēros, kā tas notiek uz valsts izdevumu rēķina. Un tad jautājums ir, jo, kas no tā izriet? Un visbiežāk no tā izriet, ka tiek ierobežot valsts tēriņi un bieži vien no tā varbūt šī nodokļa samazinājuma dēļ nevar finansēt pensiju palielinājumu vai pacelt to pašu garantēto minimālo ienākumu vai citādi. Tātad abas puses, gan ieņēmuma puses, gan izdevums puses ir svarīgi, ka mēs diskutējam par instrumentiem, kā mazināt nevienlīdzību. Un, teiksim, trešā lieta, es iesākšu bildu, to es pēc tam komentēšu, bet, teiksim, kopumā komentējot Uldu prezentāciju. Es domāju, ka no to pabalsta instrumentu puses viedokļu, man ļoti patīk ideja par atvieglojumu, par apgādībā esošu personu pārvēršanu par pabalstu. Man liekas, ka tas būtu diezgan precīzi mērķēts atbalsta pasākums. Vienīgais ar nelielu piebildi, Mārtiņš jau to aizskāra, ka es vēlētos aizstāvēt arī neapliekamā minimumu un varbūt tā paša atvieglojuma par apgādājumu saglabāšanu kaut minimālā apmērā, jo tas samazina nodokli darbu uzsākšanai. Un tāda netiešā veidā ietekmē arī palīdz uzlabot nevienlīdzību, jo cilvēks ar darbu saņem lielāks ienākums nekā cilvēks bez darba. Uzlabot nevienlīdzību tādā ziņā, ka mazināt? Es pārteicos. Par savukārt nodokļu pusē tur man ir, teiksim tā, par ēnu ekonomiku runājot un mikro uzņēmumu nodokļu atcelšanu runājot, tās visas ir labas lietas. Domāju, ka neviens ekonomists neiebildīs, ka tas ir jāmazina un mikro uzņēmumu nodoklis ir jāceļ neatkarīgi no tā, vai mēs vēlamies mazināt nevienlīdzību vai nē, jo tie tā kā rada nevienlīdzīgas spēles noteikums darba tirgu un ir visādi citādi traucējoši. Vienīgais, kas, protams, ir jāņem vērā no vienas puses, ļoti skaisti izskatās tas, ka mēs vēnu ekonomiku samazinām vienā gadā, bet, diemžēl, tā realitāte ir tāda, ka nekad to nevar izdarīt vienā gadā. Un ja mēs skatāmies uz kaut kādiem realistiskiem mēriem, cik to ir līdz šim izdevies izdarīt, tad tie apjomi, viena gada nogrieznīta, tie apjomi ir krietni mazāki. Otra lieta, ka to ir arī grūti budžetēt un grūti prognozēt, tāpēc tas būtu, teiksim, tā, vispirms mēs samazinām un tad varbūt mēs varam tērēt. Bet tie ir tikai valsts ieņēmuma dienas pašlaik arī ļoti aktīvi to dara. Jā, pēc būtības mēs to daram jau visu šo laiku, un tā ir tāda lieta, kas ir neizsmeļams resurss. Un tur vēl kaut ko ļoti ātri to progresu padzīt uz priekšu arī visticamāk ir bet es varbūt, bet šajā, teiksim, pēdējā lieta, kur es vēlētos, teiksim, par ko man ir
būtiskākie iebildumi, vai kam es nepiekrītu Lūdzu prezentācijā paustajam, tas ir par progresīvā nodokļa negatīvo ietekmi. Nu, kā jau Lūdzu minēja, runa tur ir par to, ka šis papildu iekasētais nodoklis, 200 miljoni tiek izņemti no ekonomikas aprīces un netiek laisti atpakaļ. Tā kā būtībā tas, ko tas modelis mēra vairāk, ir fiskālās konsolidācijas sekas nekā progresīvā nodokļa ietekme kā tāda. Otrkārt, es laikam īsti nepiekrītu koncepcijai, ka teiksim, šāds nodokļu palielinājums tik būtiski ietekmētu Latvijas konkurētspēju, ka mēs to izjustu uzreiz tik straujā ekonomikas palielinājumā, jo, nu, es paskatījos, tas ir apmēram, tas nozīmē 4% izmaksu pieauguma tajā augu kategorijā. Pēdējo 5 gadu laikā darba spēka izmaksas ir vidēji auguši 6% katru gadu. Protams, mēs uztraucamies par to, vai tas atstāja iespējas konkurētspēju, bet tas mēroks nav tik liels, turklāt ņemot vērā to, ka Latvijā jau šobrīd ir relatīvi viena no retajām Eiropas Savienības valstīm, kur progresīvais nodoklis nepastāv. Es nebūtu tik skeptisks par tā negatīvo ietekmes ekonomiku. Es pat varu iedomāties labākus iemeslus, labus argumentus tam, kāpēc tam būtu pozitīva ietekme, jo teiksim, ja mēs to iztālamojies, ka daļa šie, pieņemsim, tie 200 miljoni rīcībā esošo ienākumu tiek paņemti no bagātajiem, kuri daļu no tā uzkrātu, daļu no tā iztērētu importu precēs, piemēram, ceļojumos, pārliktu uz nabadzīgāko daļu. Es domāju, ka pirmkārt lielāka daļa viņi no tā iztērētu. Es negribu nekādā veidā šito argumentu apgriezt. Ja? Vienkārši mēs pie tā atgriezīsimies noteikti vēl diskusijā. Paldies, Ingar. Viena lieta, ko es no Uldes stāstītā gribēju arī vēl iemest klātajā progresivitātes stāstā, ir tas, ka, lai, kā Ulda aprēķina rādīja, no tās iekasēšanas puses, tad, lai iekasētu kaut kādas un tādas vērā ņemamas apjomus, ja? Tai trepē ir jāsākās jau diezgan ātri. Ja? Un tad tas jautājums ir, nu, teiksim, jau pie vidējās algas, jau, teiksim, 1200, tas ir praktiski, nu, pēc gada aptuveni vidējā alga Latvijā. Ja? Teiksim, tad jau no tā brīža ir jāsāk maksāt, lai kaut ko iekasētu. Ja? Līdz ar to tas jautājums, vai sabiedrība ir ar mieru no tāda līmeņa jau uzskatīt sev par pietiekoši turīgiem, ja? Ja tā populistiski var teikt. Bet liels paldies par visiem šiem punktiem. Mēs atgriezīsimies, jo tā viennozīmīgi ir interesanta diskusija. Alikungs, šis viss teorētiski. Ja? Komentāri par līdz šim dzirdēto un kā tas izskatās praktiski? Jā, labdien, cienījumā auditorija. Man, protams, nav tāda iespēja, kā Zustrupu kungam nolikt nost no tā, ka es nepārstāvu labklājības ministriju. Es jebkurā gadījumā droši vien viņu pārstāvu. Un ja arī man paslīdēs tā kāju, un es šodien pateikšu kaut ko tādu, kas nav ierakstīts kādā valdības koncepcijā, likumā vai noteikumos, tad tas arī tiešām būs, tāpēc, ka man tiešām ir diezgan paliela tā pieredze tajā sociālās aizsardzības un arī nodokļu politikas lauciņā Latvijas valstī būt. Un nu, jāsaka tā, ka tas, ko mēs jau pagājušā nedēļa gatavojoties šai diskusijai, vienojāmies, ka tomēr tā nav nekāda balta lapa par to, ka nabadzības un ienākuma nevienlīdzības un varbūt arī sociālās nevienlīdzības jautājumi tomēr ir bijuši gan valdības, gan parlamenta darba kārtībā un arī tajās diskusijās. Un jāsaka tā, ka droši vien, ka ja jau būtu bijis tāds optimālais matemātiski izrēķināmais modelis, kurš visiem pieņemams, tad mēs dzīvotu droši vien vispārējā laimībā un par to nebūtu jādiskutē. Un visticamāk, ka to modeli atrast, tas, kas to modeli Latvijā atradīs, droši vien varētu pretendēt uz kaut ko līdzīgu, droši vien Nobel prēmijai vai kā arī, bet nu, tas jautājums jau droši vien ir, ka mums jāsaprot līdz galam arī par to, un manuprāt, tā diskusija sabiedrībā un arī dažādu grupu mēs konstatējām pagājušajā nedēļā, ka tā izpratne starp sociālās politikas turētājiem un monetārās politikas vai lietu turēšana Latvijas bankā, nu viņa atsevišķos jautājumos pašos pamatos mums varbūt nav tās kopējās sapratnes par to, ko kas nozīmē, jo realitātē, jā, daļai to jautājumu varētu piekrist, ja mēs skatāmies uz to, ka sociālās aizsardzības sistēma ir uzbūvēta tikai trūcīgajiem, bet tā nebūtu nav.
Jo arī Latvijā, tāpat kā jebkurā citā modernā Eiropas Savienības valstī, tomēr tā sociālās aizsardzības sistēma ir būvēta uz vismaz trīs pilāriem, un tieši tādi paši viņi ir arī citur Eiropā. Tas ir gan sociālā apdrošināšana, ko mēs maksājam visu caur sociālās apdrošināšanas maksājumiem, gan sociālā palīdzība, kas ir pārsvarā Latvijā pašvaldību atbildībā un arī finansējās no nodokļiem, jeb no daļas darbaspēka nodokļu un vēl citiem nodokļiem, no kā vispār pašvaldība finansējās. Un trešais ir tā saucamie universālie pabalsti, ko mēs ik pa brīdim pametam gaisā un domājam, varbūt jāpārtais no universāliem pabalstiem par uz ienākumiem testētiem. Bet no Latvijā droši vien tas būs drusku mīts par to, ka arī universālie pabalsti nav mērķēti, viņi atsevišķi varbūt nav tiešā veidā mērķēt uz to, lai atrisinātu ar šo instrumentu palīdzību to mērķi, kad mēs sasniedzam visus trūcīgākos. Bet arī, protams, viņi sasniedz realitātē, jo netiek dalīti pēc turības līmeņa, pēc tā ienākuma līmeņa. Viņi sasniedz arī tajās situācijās, kad mājsaimniecībām ir bērni, un ja pēc iespējas vairāk bērnu, viņi sasniedz vairāk nekā tos, kuriem tad nav šo bērnu. Droši vien, ka tas jautājums, ja jāatbild uz to, vai atbalstam jābūt tikai caur nodokļu sistēmu vai caur sociālo pabalstu sistēmu, bet tādā plašākā sociālās aizsardzības sistēmas ietvarā, tad tā atbilde nav vienkāršota, ka tikai viens vai tikai otrs. Droši vien Latvijā un arī tradicionāli, kas vispār droši vien ir iespējams, ja mani jautā, tad droši vien, ka tajā brīdī, ka mēs sakam, ka varbūt, un tā ir utopiska ideja, tie 200 eiro garantētā minimālā ienākuma līmenis, tādā ziņā ir utopisks, ka jāpaskatās kopā ar vispārējo, jo tas, ko mēs bijām piedāvājuši garantētā minimālā ienākuma koncepta ieviešanas lietā, bija 99 eiro, kas ir 20% no mediānas ienākuma, un to pat mēs tā sakot nevarējām ierobežotā, valsts budžeta sviru ietvaros nodrošināt uz nākamo gadu, ir šī bāze, ir 80 eiro, nevis 99, kam būtu bijis jābūt 20% no mediānas ienākuma. Tad, ja mēs tā teorētiski to visu saskaitam kopā, tad 200 eiro un arī droši vien vai ekvivalentam patērētājiem vai katram Latvijas iedzīvotājiem tie 200 eiro, nu, tas būs drusku nepavelkama lieta, bet tikai nesakiet, ka es tā teicu, ka nepavelkama. Tā realitāte, skatoties no tā, un mēs arī Labklājības ministrijā to savu sociālās drošības sistēmu būvējot un arī par minimālā ienākuma līmeni domājot, tomēr ņēmām datus un pierādījumus apakšā, nevis vienkārši novilkām līniju, jo realitātei, protams, tie ir oficiālie statistikas dati un oficiālie Latvijas valstī iedzīvotāju ienākumi. Protams, droši vien, kad ja mēs ņemtu vērā vēnu ekonomikas un citas lietas, tā situācija, tā bilde varbūt, ka būtu citāda, bet nu, mums nav citu iespēju, kā operēt ar tiem statistikas un administratīviem datiem, ar kuriem mēs operējam. Un droši vien, ka jāpiekrīt, ka tiem sociāliem transfertiem ir jābūt lielākiem, un vēlreiz saku, mēs jau to bijām likuši, un minimālajiem līmeņiem ir jābūt lielākiem, jo skaidrs, ka droši vien, kad ir leģitīmi runāt par 200 eiro minimālo pensiju pie noteikta darbastāžu gada, un tie droši vien nav tie 15 gadi, kas mums ir šobrīd, ka lai vispār pretendētu uz pensiju, tad droši vien aprēķin, cik nopelnīs, bet pie noteiktiem gadiem, nu tas ir, bet tā jau arī ir bijusi diskusija par to, kādā veidā tad palielināt, un tie piedāvājumi ir bijuši no dažādiem politiskiem spēkiem arī dažādi kādā veidā uz to skatīties. Un tā ir diskusija, kura ir jāturpina un nevar nevienā brīdī pateikt, ka esošie minimālie līmeņi ir pietiekami. Nav arī esošais GMI līmenis 53,3, bet tas nav pabalsts, tas ir līmenis, tas ir viszemākā sociālās drošības grīda Latvijas valstī, tie 53 eiro. Vai ienākuma nevienlīdzības mazināšanas instrumenti nodokļu pusē ir izsmelti. Droši vien, ka jā, ja raugamies no tā viedokļa, ka mums gandrīz trešdaļa visu sociāli apdrošināto personu deklarē, ka viņi saņem minimālo algu, tad jautājums droši vien par to, vai celt vēl neapliekamos minimums vai atvieglojums par apgādībā esošiem, kurus nevar izmantot cilvēki, tad jā, mēs arī esam sākuši domāt virzienā un droši vien tuvākā laikā arī publiski parādīsies idejas no Labklājības ministrijas, ka varbūt ir jāsaskaita kopā, cik mēs publiskos resursus tērējam neapliekamā minimuma atvieglojumu par apgādībā esošiem un konkrēti ģimenes valsts pabalsts tērēšanai, varbūt ka tad jāizdala ar bērnu skaitu un jāsaprot, ko mēs varam atļauties, un tas būtu tā viena. Es gan negribētu lietot kaut kādus jaunus terminus apgādnieku pabalsts un tā tālāk, mums tomēr vajadzētu korelēt ar to, kas ir saprast un vienoties, ka tā ir tie paši jēdzieni, bet citādāk varbūt nosaukti. Un tajā brīdī tad mērķētāk no
finansiālā viedokļa, jeb no tā viedokļa, kad tas aiziet tiem, kur šobrīd viņu nevar izmantot tādā veidā. Jo es tomēr teikšu, ka universāliem pabalstiem, īpaši Latvijas sabiedrībā, ir jābūt, jo tie ir draudzīgāki lietotājiem, labāk novērtēti no saņēmēja puses un sabiedrības, mazina stigmu un mazāk administrācija un birokrātija. Un vēl viena lieta, Latvijā šie ienākumi ir tomēr ļoti saspiesti un novilkt, kā vienmēr novilkt robežu, pie kura pienākās un pie kura nepienākās, jo ceturtās kvintils apakšējā robeža, salīdzinot ar otrās kvintils augšējo robežu, ir diezgan tuvu. Un visticamāk, ka tajā brīdī, un mana pieredze to rāda, ka tajā brīdī, kad sākam diskusiju, ka kādam šo ģimenes valsts pabalstu nemaksāsim, tie paši viedokļi līderi, kur ir teikuši, ka vai tad, nu, mēs tērēsim tos 11,38, kas gan arī ir mīts, jo tas ir tikai par to pirmo bērnu, jo par pārējiem ir tomēr mums tā sistēma un atbalsts ir drusku lielāks, un ja gada griezumā paskatāmies, tad vispār tas atbalsts ir, nu, salīdzināms arī ar dažām citām Eiropas valstīm, un tajā brīdī, kad saka, ka mēs ņemsim to nospiekšņi, tie viedokļi līderi saka, jūs ņemat nost vienīgo, kas mums atbalsta ģimenēm ar bērniem ir. Tādēļ, nu, Latvijā ar to mērķētumu, manuprāt, būtu jāuzmanās no tāda viedokļa, ka jā, tad runājam konkrēti par mērķētumu, ka ir nepietiekams atbalsts, un tā ir taisnība, bet tas prasa papildus publisko līdzekļu, nepietiekams atbalsts vistrūcīgākajā situācijā esošajām personām, jo tie 53 eiro līmenis, nu, ir kā ir. Tur, protams, ir tām personām, kurām tas trūcīguma līmenis vai maznodrošinātības līmenis Latvijas valstī ir papildus vēl citi sociālās palīdzības veidi un pabalsti, kur ir būtu jānodrošina, un tad mēs tad varam diskutēt iespējams par to, ka varbūt jādiskutē, ka valstī jālīdzfinansē, bet ja valstī jau nav no kā līdzfinansēt, tad tas ir jautājums par papildus līdzekļiem un kā pārdalās, varbūt, ka ienākumi bet tad, pašvaldībā. Ja es varu, teiksim, papušīt tādu konkrētu jautājumu, ja? Vai tad ar nodokļiem var mazināt nevienlīdzību, vai nodokļi ir tikai iekasēšana savu? Redziet, kāds ir jūsu skats uz to? Nevienlīdzība, tas, ka uzlabot trūcīgo situāciju, ja būtu lielāki valsts budžeta un publisko resursu izdevumi mazinātu nabadzību, bet realitātē jāpiekrīt, ka droši vien nevienmēr augsta nevienlīdzība, ja tā nevienlīdzība, ienākuma nevienlīdzība, ka man ir maz ienākumu, nozīmē to, ka es pārvērtīšos par personu, kur ir pakļauta nabadzības riskam, bet vislielākajā daļā gadījumā tas tomēr novedīs pie tā, ja man ir mazi ienākumi, ka es būšu arī nabadzīga persona. Jautājums par nodokļiem ir drīzāk man kā sociālās aizsardzības ekspertam. Jautājums par nodokļiem ir par to, ka, ko jau Zostrupkungs rādīja, mums attiecībā pret IKP tie publiskie resursi, kas aiziet sociālajā aizsardzībā, ir salīdzinoši ļoti zemi. Un tad ir jautājums, vai mēs paliekam pie tā, vai mēs tomēr kādus no nodokļiem palielinam, lai novirzītu līdzekļus sociālās aizsardzības. Okay, bet tad es prasīšu vēl vienu lietu. Jā, es atvainojos, jo mazliet vilkšu diskusiju iekšā, jo citādāk viņš tur iet kaut kur visur pa krūmiem. Jā, mēģinam tikt apkaļ uz ceļu, jā, jo to viedokļu ļoti daudz. Un, bet tad, ja mēs skatāmies tādā veidā, jā, kā lai precīzāk to pasaka, ja mums būtu jāprioritizē, jā, un tas bildi sākumā, ko Uldis rādīja, proti, tas sākotnējā ienākuma nevienlīdzība mums nemaz nav tik liela, ja? Bet savukārt ar to pārdales mehānismu mēs viņu atstājam kaut kur vēl diezgan augstu. Nu jā, bet ja mums tad būtu kā mēs varam adekvāts droši vien sociālās aizsardzības līmenis tajā tieši sociālās palīdzības pusē vai tajā, kur ir tā sakot tas uz ienākumiem balstītā lieta, tad, jo tā ir tā problēma Latvijas valstī, ka mums nav tas aptvērums, ir tā lieta tai pašā zemākajā Jā. Grīdā adekvāta. Un to mums arī 3 gadus jau pēc kārtas rekomendācijās ir norādījis arī Eiropas Savienības padome savās ikgadējās rekomendācijās, un tas ir jautājums, par kuru, nu, droši vien mēs nedrīkstam aizmirst, ka bez papildus līdzekļiem, bet jā, droši vien, kad jautājums, kur nodokļos, kur arī labklājības ministrijas viedoklis vienmēr ir, kas būtu jautājums, kas būtu risināms, ir tas, ka mikrouzņēmumu nodokļu režīms un visi šie atvieglotie režīmi būtu
droši vien pakāpeniski vai straujāk jāizskauž, un tad, tā sakot, gan tie cilvēki, kur šob viņiem tas būtu jāpiekrīt Rutkas kungam papildus lielāku nodokļu maksājums, bet viņš arī ar lielāku potenciālu piedalītos esošās sociālās drošības sistēmas finansēšanā un gādātu arī sev to nākotnes garantiju, kur šobrīd viņš galā būs tajā pusē, kas ir... Okay. Bet to arī ir viegli pateikt, ka tas ir jālikvidē, bet kopš 10. Gada, kā esam ieviesuši, tā īstenībā kaut kādu būtisku progresu vai kaut kādas būtiskas izmaiņas tajā. Mēs visi pēc katras diskusijas mājam ar galvu un piekrītam, ka tas ir jālikvidē, vai vismaz jāsašaurina, bet kaut kā līdz tam risinājumam neesam nonākuši, jo tur ir droši vien dažādi citi mehānismi vai lietas, kāpēc tas tomēr paliek. Bet tas galvenais, ko es no savas puses gribētu tomēr, kaut arī ierobežojums ir tajā, ka mēs tikai runājam par darbaspēka nodokļiem. Es tomēr domāju, ka gala rezultātā to arī šogad OECD pētījums par ienākumu un atklājums nevienlīdzību tomēr norāda un izsaka tos ieteikumus, ka tomēr būtu jāskatās arī kapitāla nodokļu un vairāk turīgo kvintiļu taksēšanas vai ar nodokļiem aplikšanas virzienā. Man nav, protams, konkrēti, un es neesmu savukārt tiešām nodokļu eksperts, bet tas, kad kaut kāda papildus daļa, kas būtu pārdalām gan veselībai, gan sociālajai aizsardzībai, kas šobrīd ir mazāk, droši vien, ka ir. Vai tur ir manevri iespējas darbspēku nodokļos, socapdrošināšanas iemaksās un iedzīvotā ienākuma nodoklī, iespējams, ka manevri iespējas ir iedzīvotā ienākuma nodokļa lielākā vai savādākā progresivitāte, bet par to arī bija iepriekšējās reformas laikā gan palielas diskusijas un viedokļu atšķirības par to, kādā veidā nonākt līdz visus apmierinošam rezultātam. Bet nu, skaidrs ir viens, ka papildus sociālās aizsardzības kaut vai tajā minimālā līmenī, ko mēs bijām uzzīmējuši un valdība šī gada augustā akceptēja, mums no tā ir nepieciešami nākošgad, lai realizētu kaut vai to, ka tie ir tie 99 eiro, kas gan droši vien nākošgad vairs nebūs 99 eiro, bet drusku lielāks cipars, šie 20% no mediāns ienākumu, tam papildus ir nepieciešami vismaz 20 miljonu eiro, un nu, to 20 miljonu eiro... Nu, pamazām mēs, jāteiksim, tulītās iesaistīsim arī zālē auditorijā esošos, bet pirms tam atskaņojam lūdzu Zilveres kundzes ierakstu, un ja tā var mazliet jau paskriet uz priekšu, pēc būtības viņas stāsts vairāk ir tiešām par atbalstu, ja? Par mērķētu, jāteiksim, pabalstu sistēmu, ja mēs skatāmies uz nabadzību. Lūdzu! Jā, es gribēju pamēģināt ierunāt apmēram to, ko es būtu gribējusi teikt Latvijas Bankas seminārā par nevienlīdzību Latvijā. Mums ir nopietnas problēmas ar nevienlīdzību un ienākumu sadalījumu, un tad, kad mēs redzam, ka kolēģi no Latvijas Bankas pārmet, ka Latvijas pabalstu sistēma nav pietiekami mērķēta, man ir jāsaka, ka tā nav sistēmiska vaina. Sistēmā patiesībā, kā tādā, ir iestrādāts pietiekam daudz instrumenti, kas varētu mazināt nabadzību un mazināt arī nevienlīdzību. Problēma ir tā, ka šie instrumenti, kas ir tieši orientēti nabadzības mazināšanai, netiek darbināti. Ja jūs zinat, sociālā nodrošinājuma pabalsts, ir viens no šiem instrumentiem, tas ir cilvēkiem, kuri ir invalīdi vai veci cilvēki, bet kuriem nav tiesības uz sociālās apdrošināšanas pensiju. Šis pabalsts netika paaugstināts jau vairāk kā 10 gadus. Tas pats attiecas uz garantētā minimālā ienākuma pabalstu. Patiesībā sistēma ir uzbūvēta tā, lai cilvēks varētu atbalstīt tos, kuri ir trūcīgi. Bet ja šajā sistēmā tie rādītāji vai tas... pabalsta apjoms, kas ir paredzēts atbalstam, ir ārkārtīgi zems un pie tam nemainās gadu desmitiem, tad, protams, nevar cerēt, ka šāds pabalsts efektīvi varētu mazināt nabadzību vai efektīvi varētu atbalstīt nabadzīgas ģimenes. Vienkārši pabalsta apmērs ir tik zems, nu, ja mēs šobrīd runājam šogad par 53, nākošgad par 64 eiro mēnesī, tad ir grūti iedomāties, vai, ka šāds pabalsts varētu kādu no nabadzīgām ģimenēm
pacelt virs nabadzības sliekšņa. Tas pats sakāms par minimāliem pensijām. Patiesībā pensiju sistēma mums tiešām ir ļoti atkarīga no personas ienākumiem vai respektīvi izdarītajām iemaksām, kam vajadzētu būt apmēram vienam un tam pašam. Bet sistēmā ir iebūvēts šis pārdales mehānisms, šis nabadzības mazināšanas instruments, kas ir minimālā pensija. Nu, ja jūs 10 gadus nepaaugstināt minimālo pensiju, vienlaikus redzot, ka aug darba algas pārējai sabiedrības daļai, nu, nevarat jūs sagaidīt, ka minimālā pensija, kā nabadzības mazināšanas instruments pensionāriem darbosies efektīvi. Nevar viņa darboties efektīvi, ja viņu nedarbina. Tas pagaidām viss. Paldies. Es teiktu ļoti tāds kategorisks viedoklis, ja? Bet viedokļa dažādība ļoti laba lieta. Ja? Uldi, viena lieta un tad ejam. Jā, varbūt atbildot uz Zilveres kundzes komentāto, droši vien, kad mums nāktos daļai pieņemt šo kritiku, jo tiešām runājot par to, kad būtu jāpalielina mērķēt pabalstu, īpatsvars iespējams, ka mēs neesam šīs tieši sociālās jomas profesionāļi un līdz galam visu zinām, bet kā man šobrīd ir radies iespējas, ka mums tie mērķētie pabalsti tur grafikā, kur Latvija bija kaut kur arī Eiropas valstīm ar zemāko mērķēto pabalstu īpatsvars, iespējams, mēs tur esam nevis tādēļ, ka mēs slikti mērķētu, bet mums tās lodes iespējams nav pietiekoši jaudīgas un vienkārši mēs mērķējam labi, bet tās lodes līdz tam mērķim vienkārši neaizlidoja. Tā kā tas ir visticamāk komplekss jautājums, jā, bet noteikti diskusijas vērts. Jā, paldies. Ali kungs cēla. Es vienkārši gribēju teikt, ka tas nav tikai slikti mērķēt lodi, vai kā tā ir daļai izšķiršanās par to, kāds tad ir tas uzsvars tajā sociālās drošības sistēmā. Un jā, nav, tā Zilveres kundze teica, nav darbināta tā apakša, ja tā var teikt, vai nepietiekami darbināta. Bet es nezinu, vai mēs esam gatavi kā sabiedrība pāriet uz to, ka mums sociālās drošības sistēmā ir tikai šis elements, ja tas mērķētais sociālās palīdzības elements. Droši vien jau, ka nē, nu tad ir, ja mums kaut kas būs jānosvītro. Droši vien, mēs negribam nosvītrot no apdrošināšanas iemaksām atkarīgus gan tos pašus maternitātes pabalsts, gan slimības, gan bezdarba varbūt būtu gatavi, jo šogad izskatījās, ka to visvienkāršāk tā sakot ir transformēt vai kaut kādā veidā pārmainīt, bet tas ir tas jautājums, jo ja mēs izšķiramies par to, ka mēs vairāk un tikai tā sakot ejam tai virzienā, tad kaut kas mums ir jāsvītro nos, ja tas ir esošo finanšu ietvaros. Es domāju, ka tas būtu sabiedrībā diezgan grūti akceptējama lieta, ka mēs to, ko caur apdrošināšanas sistēmu saņemam, ka mēs to pārdalītu citādāk. Bet, protams, tā drīkst būt, un tā ir leģitīma diskusija, ko darīt. Bet vai, un tāpēc arī mēs, jo Dānijā ir uzbūvēta tāda sistēma, viņiem savukārt nav to citu elementu. Viņi piekrīt, ka, piemēram, noteikta veida pabalsts tiek izmaksāts tikai tad, ja tev nav noteikti ienākumi. Bet es jau teicu, ka pēc mums Latvijā līdz galam tas varbūt nevarētu darboties, jo mums tie ienākumi ir gan saspiesti. Skala ir diezgan šaura. Bet man īstenībā trīs secinājumi, un tad mēs ejam uz jautājumiem. Leiškalna kungs pirmais, parādnieku kungs otrais bija, un tad Mārtiņš Zemītis trešais. Ja? Bet, manuprāt, ir galvenais secinājumi līdz šim, ko mēs esam redzējuši sekojoši. Ja? Nabadzība nav viens tas pats, kas nav ienākuma nevienlīdzība, ja? Kad iedzīvotāju grupas atšķirās. Ja? Un tad problēma tāda ir, nākšais punkts ir mērķis velk sev līdzi instrumentus. Ja, tā kā ar dažādiem instrumentiem mēs varam sasniegt dažādas mērķus. Te mērķi var būt ļoti dažādi. Ja? Un tā tad ir tā izšķiršanās sabiedrībā, kuru mērķi, tad, kurā brīdī tad mēģina prioritizēt. Ja? Leiškalna kungs, lūdzu. Tur ir mikrofons, ar lūdzu. Paldies, tā ir ļoti laba lieta, jo ja tad ir skaļāk runāšana. Nu jā, tas pirmais jautājums, protams, ir par to, mēs visu laiku runājam par mistisko progresivitāti, ar kur mēs mēģināsim tagad salabot nevienlīdzību, mazināt nevienlīdzību. Un visu laiku šī progresivitāte mums atdurās nevis pret ienākumiem uz maisaimniecības locekli, kas vispār, pēc kā vispār mēra,
ienākumu nevienlīdzību un visu Gini indeksu un vispārējās lietas, bet pret atalgojumu. Un tad man tas jautājums ir tāds pavisam vienkārši. Šeit bija tāds opcija, piemēram, 1600, un ja tagad tā alga pārsniec 1600, tad uzreiz mēs ieliekam tādu nopietnāku to nodoklu. Tas ir pēc algas. Un tagad es kā viens pats vecpuisis, man tā alga 1600, man tik liela nav, bet nu, tas nav, 1600, un tur mamma ar diviem bērniem, un viņa ir strādā čaklāk, un viņai algi 2000. Un tagad pēkšņi viņai iegriež progresīvo sistēmu, ka viņai jāmaksā virs noteikts algas to 35%. Sagiet lūdzu, kā tas ietekmētu tomēr to nevienlīdzību, vai šajā gadījumā viņa samazinātos vai palielinātos, un kā tas ietekmētu ekonomikas izaugsmi, jo, kā mēs zinām, mēs šobrīd neesam attīstīta ekonomika, bet attīstības ekonomika, un tur ir diezgan mazliet atšķirīgi tie nosacījumi. Un tas otrais, ko es gribēju vēl pajautāt, tāda ļoti laba lieta, man ir pazīstam cilvēkam ir vairāk tie bērni, un tad bija tas 200 eiro pie nosacījuma, ja man nav ienākuma. Un tad ir tā, ja tam tētim, piemēram, ir vieni pieci bērni, un tad pie universālā pabalsta sistēmas, ko minēja Allikungs, ja viņam ir tie pabalsti pa tiem bērniem, nu cik nu viņi tur lieli ir, tik ir, tad viss, ko viņš nopelna, pienāk klāt pie ģimenes turīguma. Savukārt, ja viņam vienkārši dod 200 eiro pa katru bērnu, un vēl viņam ir tas GMI pašam, tad izrādās, ka apmēram pie 1300 brutto algas viņam nemainās materiālais stāvoklis. Un tad man ir jautājums, vai šim cilvēkam ir jēga katru rītu iet uz darbu vai tomēr nav? Paldies! Es par to pēdējo, jā, es arī savā intervencē aizmirsu pieminēt to, ka, protams, ka nebūtu vēlams pārāk lielu vai vispār lielu labumu grozu piestiprinātam trūdzīgumu statusam vai kādam jau kuram citam statusam, jo tajā brīdī visticamāk viņš saņem kaut ko līdzīgu pie noteiktiem apstākļiem, nekā viņš var saņemt caur darbu. Un, protams, ka galvenais ir aktivizācija un cilvēkam ir jāsaņem ienākums caur darbu un tādēļ, droši vien, ka tur ir jābūt kombinētai lietai par to, ka nodokļu atvieglojumiem ar citu mērķi un droši vien tiešajiem maksājumiem pabalsti izskatā ar citu atbalstošu mērķi, bet pateikt, ka tā sakot, mēs tagad visiem, bet tas bija ļoti provokatīvi, manuprāt, par tiem 200 eiro kā tādiem, ka mēs tagad visiem vienkārši 200 eiro, un tad ir jautājums droši vien par teorētiski, par to, ka pie Latvijā droši vien pie 200 eiro mēs varam runāt par tad to universālo pamatienākumu vai universal basic income un tālāk jau to teoriju attīstīt, kas, nu, droši vien, ka nav vēl patreizējā momentā un patreizējā situācijā tā visatbilstošākā lieta, bet droši vien, ka nākotnē, kas to zina? Ulde? Jā, es varbūt par to ienākumu progresivitāti. Viens jautājums ir, un pabalstiem kontekstā, jā, viens jautājums ir, vai un cik lielā mērā, teiksim, šādi lielāka pabalsta mazina iniciatīvas strādāt. Tas, protams, ir diskutējums jautājums, bet es kā vēl lielāka problēma šobrīd patiesībā redzu, kad pie tik lielas ēnu ekonomikas šāda progresīvā nodokļa sistēma, nu, viņa vēl vairāk kropļot mums to situāciju, to uzņēmē darbības vidi, jo nu, nemalosim viens otram daļa no tiem, kas uz papīra skaitās, masturīgie iedzīvotāji, nu, tie acīm redzot deklarētai ienākumi nav vienīgie, jā, un ir daļa arī nedeklarēta ienākumi. Šobrīd aiziet, teiksim, un saprast, vai tu tiešām esi trūcīga persona, vai tu vienkārši krāpies un nemaksā nodokļus, nu, tas, protams, ko Alika kungs minēja, būtu nu, pietiekoši liels administratīvais sloks. Ja, un droši vien, ka tīri praktiski šis apsvērums ir viens no teiksim, arī tādiem mīnusiem, ja, vai kādēļ teiksim, tā progresīvā ienākuma sistēma nu, nestrādāt kā rietumvalstīs šeit Latvijā. Otra lieta ar progresīvo ienākuma sistēmu jāsaprot, ka tas, kas notika šogad sākumā, cilvēki kļūtu neapmienāti ar to, ka viņiem ir jāiesniedz ienākuma deklarācijas, kāds kaut ko ir pārmaksājis nodokļos, kāds kaut ko ir nelīdz galam samaksājis nodokļos. Pie progresīvas ienākuma nodokļa sistēmas tā ir ikdiena. Un tur ir jābūt šī obligāta ienākuma deklarācijai,
Un faktiski šis netiešanas process plus mīnus skaitīšana gada beigās, kad tiek deklarēta visi ienākumi, tā arī notiek citādāk, normālā veidā to nevar ieviest. Plus vēl viens aspekts, ko Alika kungs minēja, vai varbūt kāds vēl par to, kam būtu jābūt šāda ienākuma nodokļa bāzei. Un šobrīd, man liekas, tā sistēma ir greiza ar to, kad mums tiek aplikts ar solidaritātes nodoklis, arī ir tā kā progresīvs nodoklis, bet viņš ir ļoti augstiem ienākumiem un ar salīdzinošu uzreiz diezgan liels lēciens nodokļa likmē. Kad šobrīd tiek ar šādu nodokli aplikt tikai darba ienākumi, bet mums ir vesela virkne arī citu ienākumu. Daudziem cilvēkiem arī citi ienākumi veido pietiekoši nopietnu ienākumu daļu, un tad jautājums, kādēļ tie ienākumi netiek aplikti. Ja? Un, manuprāt, ja tiešām sabiedrība un politiķi ir nobrieduši tādai diskusijai, tad arī šis aspekts būtu jāņem vērā. Un ar iepriekšējo nodokļu reformu mēs esam izlabojuši situāciju kapitāla nodokļu jomā faktiski tādā ziņā, kad tātad šis reinvestētās peļņas nodoklis ir nulle. Uzņēmējs, kas patur, teiksim, savu nopelnīto uzņēmumu iegūtu uzņēmuma attīstībā, tad šo nodokli nemaksā, bet savukārt, ja viņš paša patēriņam, piemēram, izmaksā dividendēs to nodokli, tad, nu, tad droši vien, kad šis ienākums būtu jāuzskata par līdzvērtīgu darba spēku ienākumu, viņa jāapliek ar līdzīgām nodokļu likmēm, jo tas, ko mēs iepriekšējā nodokļu reformā neizdarījām, mēs neizlabojām, tad šo situāciju, ka pēc principā līdzīga nodokļu bāze tiek aplikta ar dažādām nodokļu likmēm, ja, un tur ir iespējas, nu, teiksim, šai nodokļu optimizācijai, ja, tā kā tas noteikti būtu viens no diskusiju objektiem, un tad par Nē, noteikti par to ir ko teikt. Ir ko teikt, noteikti, un es apzinos, ka es šobrīd neesmu ļoti populārs, bet vēl vien papildus lieta par to ekvivalento ienākumu, ja, un tieši tā ir, teiksim, Eiropas valstu pieredzē mēs arī varam atrast gadījumus, kad, teiksim, šī progresīvai nodokļu sistēmai tiek pakļauts nevis tā pelnītā ienākums, bet ienākums uz vienu ģimenes locekli, piemēram, kā Francijā. Ja. Un, manuprāt, tas, ko minēja, būtu arī viens no apsveramiem aspektiem. Ja. Bet tas, protams, arī pēc definīcijas iekļaušu obligāto ienākumu deklarāciju, ja, mājsaimniecības deklarēšanu. Ja, un, tur arī, protams, darbojās šis neapliekamais minimums par apgādājumu un tā tālāk, jo tai mammai jau tad par tiem diviem bērniem ar tiem 1600 gan šobrīd, gan droši vien arī nākotnē, nu gan jau, ka kaut kādi elementi viņai ir arī no šīs puses, un tāpēc viņa nebūs vienlīdzīga ar to vai vienāda ar to vecpuisi un to pašu ienākumu visticamā. Ingar. Jā, divas īsas piebildes atbildot uz Leiškuna kunga jautājumu. Tieši tā, es domāju, ka tas būtu loģiski, ja būtu runa par progresīvo nodokli, tam būtu, tai plānošanai būtu jāiek opsolī ar atbalstu ģimenēm palielināšanai. Un to var diezgan precīzi modelēt ar šī paša Eiropa modeļa palīdzību, tā kā tā nebūtu problēma. Bet otra lieta, kas man ir jāminas, diemžēl, es tā progresīvā nodokļa aizstāvēšanas jomā, lai es neobligāti uzskatu, ka šobrīd jāievieš progresīvais nodoklis, jo jēga ir, protams, to sistēmu, ja mērķis ir sistēmu padarīt progresīvāku, vai tieši runa par ienākumu nodokli, vai nekustamā īpašuma nodokli, vai kapitāla nodokļiem. Bet ja arguments pret progresīvā nodokļa ieviešanu ir ēna ekonomikas esamība, ja, protams, mums ir cilvēki, kas saņem liels ienākumus, nemaksā nodokļus, ir cilvēki, kas tīri dzīvo no nodokļu atmaksām un tīri labi dzīvo. Tā kā, ja mūsu arguments ir tāds, ka kamēr mēs nesasniegsim pilnīgi godīgu, teiksim, šo nodokļu sistēmu vai pilnīgu vienādas spēles noteikumus visiem, un līdz tam brīdim mēs nekādā veidā neviesīsim, ja, necelsim nodokļus būtībā. Ja, nu, tā ir tas nozīmē, ka mēs šobrīd sākām, labi, mūsu prioritāte ir ēna ekonomikas samazināšana, tikmēr mēs pacietīsim to augstāku nevienlīdzību, nu, un kā mēs atgūsim no tās ēna ekonomikas, tad mēs viņai salīdzēm. Tas ir nu, pieņemams punkts, bet, nu, mēs nezinām, kad tas notiksies, tas ir tā ēteriska. Bet būtības man ir ļoti smaga dežavu sajūta. Mēs jau šitā esam bijuši, ja? Viss šīs lietas jau ir izrunātas. Ja? Pēc būtības, manuprāt, ko mēs nu, varam ja, secināt, ir tas, ka tiešām galvenais ir tas mērķis, ja? Lai tā bilde nav tik miglaina. Galvenais ir mērķis, un tad pielasīt attiecīgi instrumentu un šis jaunais Nu, kas mums ir šis modelēšanas rīks, arī ļauj, teiksim, precīzāk varbūt tās novērtēt to ietekmi. Ja? Bet tas izvēles vēl ar vienu politiski ir ļoti, ļoti grūts parādniekums. Lūdzu.
Labdien. Ir skaidrs, ka ideāla sistēmas nav. Ir skaidrs, ka vienmēr jāatrod līdzsvars. Protams, ka var provocēt ar dažādiem piedāvājumiem, taču no Latvijas Bankas ekspertiem es tomēr sagaidītu, kad tiek iedots plašāks redzējums attiecībā uz nevienlīdzību un nabadzību arī nākotnē. Tāpēc, ka runājot par ēnu ekonomiku, ja arī atvieglojumu noņemšanu par apgādājumiem, kas ir kā motivējošs instruments, lai iet ārā no ēnu ekonomikas, lai cilvēki pēc tādējādi saņemtu sociālo apdrošināšanu lielāku nākotnē gan pensijas gadījumā, gan arī bērnu piedzimšanas vai slimības gadījumā. Tad ieviešot, mans jautājums, es varētu plašāk vēl komentēt, bet mans jautājums, ieviešot jūsuprāt nu, šo provokatīvo sistēmu, paņemot visus atvieglojumus nost nodokļu maksātājiem, 72% no kuriem izmanto un 28% nepilnīgi izmanto šos atvieglojumus, ieviešot lielāku progresivitāti. Kāds būtu vēstījums sabiedrībai? Maksājiet lielākus nodokļus, nu, tie, kas maksā kaut kādu iemeslu dēļ, nu, un savukārt mēs viņus pārdalīsim tie, kuri nemaksā. Tāds būtu vēstījums, vai kāds būtu vēstījums sabiedrībai? Tieši ēnu ekonomikas apkarošanas mazināšanā. Nu, šeit droši vien, ka ir izveidojies pārpratums, jo tajā mūsu modeļa simulācijā, ko mēs prezentējam, mēs jau neiesakam tos neapliekamos minimums atcelt tiem, kas tiem 72%, kas viņus izmanto, tiem nekas nemainītos, viņi turpinātu izmantot. Vienkārši tie 28%, kas šobrīd nespēja izmantot, tiem tiktu tā nodokļa pabalsta vietā. Nu, kāpēc viņš to šobrīd dara? Viņam jau situācija nemainītos, viņam tas tāpat tās pabalsts ilbātos. Mēs esam sasnieguši, ja tā var teikt, optimālo punktu. Augstāk viņu nav nepieciešams celt, taču jūsu piedāvājums, ir tāds, nu, 250 tagad pārvērtīsim par 50 eiro un viss kārtībā. Ne, nebūs viss kārtībā. Jo Excelī, protams, to var sarēķināt, bet Excels pacieš visu, bet dzīvē reālajā viss notiks pilnīgi savādāk. Ne, un jūs paskatīsieties datus, kā mēs ejam ārā no ēnu ekonomikas un tieši tās personas, kuram ir apgādībā esoši bērni, tad tā ir pavisam cita situācija. Tas, kad mēs paceļot tagad neapliekamo minimumu, neuzlabojām situāciju, bet 32 miljonus izpļekarējām, tas ir cits stāsts. Nē, nē, es negribu skatīties uz apakaļ, kā es sākumā teicu. Skatāmies uz priekšu. Ja? Ja es varu, teiksim, no moderātora puses, teiksim, ievirzīt to diskusiju, es domāju, ka šeit nu diena nav jautājums, kā es mēģināju uzsvert, jautājums ir par mērķi. Ja? Un, teiksim, ko mēs sabiedrībā esam dzirdējuši? Mēs esam dzirdējuši, ka ir problēma ir ienākuma nevienlīdzība un nabadzība. Un tad to tagad mēs skatāmies no nodokļu perspektīvas, kā mēs to varam mazināt. Es domāju, viens no secinājumiem, ko Uldis parādīja, ir tas, ka ir vesela grupa sabiedrības, kurai nevienlīdzību un ienākumu, vai satanās, un ienākumu nevienlīdzību un nabadzību caur nodokļiem mazināt nav iespējams. Protams, working poor, jā, tie strādājošie nabadzīgi iedzīvotāji, tas ir varbūt izcils veids, kā to darīt. Jā. Pacelt arī minimālo algu, tas varbūt tās ir veids, kā mazināt emigrāciju, jo tas ceļ uz augšu vidējo algas līmeni. Un tad tā plaisa pret ārzemēm, kā mēs esam redzējuši, piemēram, Igauņu gadījumā, mazinās. Un tad mēs nezaudējam tik daudz cilvēku, kas varbūt arī ir ļoti labs risinājums. Ja mēs paralēli tam ceļam neapliekamo minimumu, tad tas, protams, palīdz tiem cilvēkiem, kas ar to minimālo algu dzīvo. Ja? Bet tas Uldes secinājums, manuprāt, bija mazliet citādāks. Jā, šiem working poor mēs tādā veidā varam palīdzēt, bet mēs tādā veidā nepalīdzam citām sabiedrības grupām, kurām, piemēram, minimālās algas īsti nav. Es atvienu, nevis minimālās, kuriem algas nav, un tas minimālās algas celšanas elements tajā brīdī vai neapliekamais minimums īsti nepalīdz. Līdz ar to es neredzu tur konfliktu, tur nav jautājums, teiksim, tas vai tas, jautājums ir tikai un vienīgi, kura lieta ir prioritāte. Ja? Un tad attiecībā no izvēles par prioritāti var arī piemeklēt attiecīgo risinājumu. Es domāju, šādā ziņā tur ir vienkārši pārpratums. Ja? Tā kā tur nav viens instruments labāks, sliktāks, vienkārši vienai problēmai der viens instruments, citai problēmai der cits instruments. Ja? Es domāju, ka tāds ir tas,
tas secinājums. Varbūt, ja es varu piebilst, es arī laikam apzinos, ka tajā slaidā, kur tas bija, man vajadzēja pakavēties un arī vairāk izskaidrot, jo arī man pašam tas neuzreiz likās acīm redzams, bet tie 250 eiro nodokļa atlaide uz rokas ir tie paši 50 eiro. Nu, ja? Līdz ar to tā. Jā, bet šajā gadījumā nodokļu maksātājiem, kam tā alga ir pietiekoši liela un kas to atlaidi izmanto pilnībā, viņam neto alga nemainīsies. Ne pa centu viņš cik saņēma, tik arī saņēmis. Mēs vienkārši ar šo palīdzētiem 28%, kas neizmanto šim atlaidiem. Ok, šito tad pēc kafijas, ja, bet, jo citādi mēs uzkārsimies uz vienu jautājumu. Ja, tur ir jautājums tikai un vienīgi par mērķi. Ja. Attiecībā no mērķi tad piemeklē, manuprāt, instrumenti. Mārtiņam Zemītim bija jautājums. Un tad nākšais jautājums ir šeit. Mārtiņ, mazinot to miglu, mēģinot mazliet mazināt, man liekas, ka interesanti jauns aspekts, ko Ingars ienestai diskusijai jau par ienākumu vienlīdzību, man liekas, mēs daudz ko no tā, kas tika prezentēts un parādīts ar modeli, bijām redzējuši vai Pasaules bankas pētījumos vai citos pētījumos, bet Ingaram bija interesanta hipotēze, ka iespējams to izdevumu vienlīdzību vai nevienlīdzību kaut kādā mērā var ietekmēt tas, vai mājoklis ir vai nav īpašumā. Nu, mēs zinām, Latvijā ir apmēram, nu, ja tie dati ir vairāk vai mazāk pareizi, apmēram 80% cilvēku, tur, kur viņi dzīvo, tas ir viņa īpašums, pretstatā, piemēram, Zviedrijai, kur ir otrādā, kur apmēram tikai 20% ir īpašumā. Un, nu, Zviedrijā mēs redzam pēc transferiem un sociālajiem pabalstiem ir stipri vienlīdzīgāk nekā Latvija. Tad, Ingar, kāda būtu tava tā hipotēze? Vai tas, ja tas mājoklis ir īpa, vai mājoklis ir svētība vai lāsts šajā gadījumā? Vai tas, ka mums ir mājoklis īpašumā, mums tas tā kā, jo, nu, mums ir bāze un tad ir ienākumi. Un vai šajā gadījumā tas tā kā veicina vai neveicina to vienlīdzību? Nu, ja mums ir mājoklis, tad mums ir iespēja gūt īras ienākumus vai nemaksāt īri vai izdevīgā brīdī pārdot, bet nu, tas pienākums arī mums ir viņu tā kā uzturēt, maksāt nodokļus un maksāt par elektrību, ūdeni un visu pārējo. Kā tavuprāt, un otrs ultim tas jautājums, vai šajā modelī var nokontrolēt uz to pazīmi ir vai nav mājoklis īpašumā un kā tas varētu ietekmēt to sadalījumu pa decilēm? Paldies, Ingar, lūdzu. Jā, nu, es domāju, fakts, ka Latvijā tik lielu īpatsvaram sabiedrības īpašumā piedarviņu mājokas, tas, protams, ir pozitīvs faktors, jo tas atvieglo, pat ja ienākumi ir salīdzinoši nelieli, tas atvieglo iztikšanu. Tur nav divu domu, un tas savā ziņā ir, teiksim, pozitīvs rezultāts tam, ka, nu, teiksim, tā privatizācijas procesa rezultāts. Otra lieta ir par to, kādu lomu mājokļu esamība īpašumā spēlē nevienlīdzībā, jo Latvijā tomēr šī uzkrājuma, ja turības nevienlīdzība arī ir salīdzinoši augsta viena no augstākajām Eiropas Savienībā un puse no šīs turības sastāv mājokļos. Un tas, ka liela sabiedrības daļai pieder mājokļi, tas obligāti nenozīmē, ka tā turība ir līdzvērtīgi izkliedēta. Ja, nu, līdzvērtīgi sadalās ar sabiedrības locekļiem līdz ar to. Tāpēc es varbūt nepieminēju sākumā, bet tas, te es varu pareklamēt Eiropas komisijas rekomendāciju, kas norāda uz nekustamā īpašuma nodokli kā vienu no avotiem, kur gūt papildu ienākumus un kas būtu ar izteikti progresīvu efektu. Jo, bet nu, tas ir pie nosacījuma, ka katastrālās vērtības tiek aprēķina metodika tiek pārskatīta un tās vērtības atbilst tirgus cenām. Uldi, tev bija kaut kas vai ir? Vai? Jā, nu, Ludmila saka, varot izmodelēt, tā kā noteikti, tad kādu citu reizi varam arī par to droši runāt. Kā es minēju, mēs to dodam Finanšu ministrijai, jā, un Finanšu ministrija tad var modelēt dažādu šos variantus. Tas ir tikai instruments. Jā. Šeit bija jautājums. Labdien, es esmu Ines Vaivere, pilsoniski aktīvs cilvēks.
Man ir prieks par to, ka tiešām tiek runāts par nodokļu atlaidēm, kuras nevar izmantot, jo tas pats ir ar šiem veselības kompensācijām, kur cilvēki nespēja avansēt zemākajās kvintilēs, vienkārši lai atgūtu daļu. Un arī ir prieks, ka ir diskusija par izdevumu daļu, bet es gribētu vēl mazliet piemest par mikrouzņēmumu nodokli, jo mēs uz viņiem skatāmies kā uz darba ņēmējiem, nevis kā uz uzņēmumiem, bet ja mēs skatāmies kā uz uzņēmumiem un viņu konkurētspēju, tad mums ir jāņem vērā arī nodokļu atvieglojumi, kas ir citiem uzņēmumiem, ministru kabinetā apstiprinātiem uzņēmēju sarakstiem ar nodokļu uzņēmumiem, jau piesauktajam OECD ar dažādām nelegālām un legālām schēmām, un faktiski mums Latvijā pat nav tādas aplēses par šiem te neieņemtajiem ieņēmumiem no šiem te dažādiem nu, procesiem, ja viņas tā varētu noteikt. Tika pieminēts garām ejo dividendes un kapitāls, brīnišķīgi, bet es domāju, ka mums tomēr fokus trūkst uz darba devējiem, uz uzņēmējiem visā šajā diskusijā, jo mēs runājam tikai kā pārdalīt no darba ņēmējiem kaut kā savādāk. Bet cipars, ko mēs redzējām attēlā par ēnu ekonomiku, ir, ka ēnu ekonomika mums aug valstī. Nav tā, ka mēs izejam no ēnu ekonomikas. Un tad viens jautājums, vai jūsuprāt šie te, nu, it kā visiem tik pašsaprotamā mikro uzņēmuma nodokļa atcelšana nepalielinās ēnu ekonomiku patiesībā, kur jau ir augoša? Un otrs, vai mēs varam cerēt uz šī te instrumentāri attīstību, ņemot vērā arī kaut kādus korporatīvos nodokļus no ieņēmuma daļas? Paldies. Jā, es... Ingar, nē, nevis Ingar, bet Ingus. Jautājumā par mikrouzņēmumu nodokli, es piekrītu, ka visticamāk, ka tā, ja viņu vispār Latvijas valstī saglabā, un tas bija arī Pasaules bankas pētījumā, tā tālāk mēs varam runāt par mikrouzņēmumu nodokļu īpašnieku un viņa ģimenes locekļiem kā ģimenes uzņēmumu un šo lietu. Par visu pārējo, kas ir nosacīti algots darbinieks, kurš šobrīd var saņemties, pareizi atceros tagad līdz 760 eiro saņemt algu, kas netiek aplikt ar sociālās apdrošināšanas maksājumiem, te droši vien tā diskusija par to, ka viņam būtu jābūt līdzvērtīgā situācijā ar to, kas saņem 760 eiro, bet tomēr tiek aplikts ar sociālās apdrošināšanas maksājumiem, nu tas būs tas diskusijas jautājums, bet par to, ka tas var būt kā vai nu terminēts vai ģimenes uzņēmuma lieta, par to jau nav diskusija droši vien. Un tur tas jautājums ir, ka liela daļa, un kā tur bija uzrakstīts, 10% sociāli apdrošināto personu iemnes tikai 2% ieņēmumu sociālās apdrošināšanas budžetā. Un tad droši vien tas jautājums ir, vai mēs varam atļauties kā visa pārējā sabiedrība, ka 10% nosacīt īstenībā, kaut jau kādu labu iemeslu vai labu nodomu pēc to nedara līdzvērtīgi kā vispārējie. Jo ieviesa to nodokli, protams, ar to režīmu, protams, ar ļoti labiem nodomiem, un uz to brīdi tas droši vien bija atbilstoši, vai tas ir šobrīd atbilstoši, nu, es šaubos, bet es neapšaubu, ka visticamāk, ka mikrouzņēmuma nodokļa īpašniekam varētu palikt arī uz priekšu cits režīms. Jā, bet to ēna ekonomika, protams, kad risks tur ir, jā, kad daļa no tiem cilvēkiem var atgriezties ēna ekonomikā, bet ēna ekonomika parasti, kā saka, mazina gan ar burkānu, gan ar pātekas stratēģiju, un tur droši vien būtu jāpadomā par valstī kopumā, teiksim, kaut kādu uzņēmējdarbības uzsākšanas atvieglojumiem. Jā, un mikro uzņēmuma nodoklis nerisina šo problēmu. Tas Pasaules bankas pētījumā ļoti labi parādās, kad tie, kas nokļūst režīmā mazi, tie arī tur paliek mazi. Jā. Viņi neizauga un nekļūst lielu un nenonāk normālā nodokļa maksāšanas režīmā. Bet, ja mēs izlasām anotāciju, kā dēļ šis nodoklis tika ieviests, viņš tika ieviests tieši ar tādu domu par to, ka tā sakot veicināt to... Tā kā šis mērķis nav sasniegts, bet iespējams tur būtu jāpadomā, kādi varētu būt tie atbilstošie un labākie instrumenti, lai uzņēmē darbības uzsākšanu veicināt. Tā būtu tā burkāna daļa un par pātagas daļu, nu, Es pieņem, ka visi tie maksātāji ir zināmi, un tad valsts viņam dienas nu, var painteresēties. Ja cilvēks bija munā, tagad viņš vairs nodokļu nomaksā neparādās, tad nu, kā viņš dzīvo, kur viņš būs savus ienākumus un tā tālāk. Tā kā nu, risinām jautājumu. Paldies. Tā, Zariņkungam bija nākošais jautājums. Vēl kāds jautājums ir? Pats liet roku, lai uzreiz tad var zināt, kam... Zariņš Ivars arī pilsoniski aktīvs cilvēks.
Man ir jautājums, varbūt arī par reizes kā ierosinājums. Mēs bieži, kad mēs runājam par, ar ko mēs varam izdarīt ar valsts budžeta svirām, kādu problemātiku risināt, tad parasti mēs to ļoti sašaurinām, to ietvar tikai uz to, mēģinām atrast risinājumu tikai kaut kādā esošajā ietvarā, ko mēs bieži esam paši veidojuši ar saviem nepārdomātajiem, nemākulīgiem lēmumiem. Un bieži neredzot tās iespējas, kas mums būtu varbūt ārpus šī ietvara. Konkrēti, ja mēs runājam, teiksim, par valsts budžeta svirām, tad varbūt mums būtu vērts, un te, manuprāt, Latvijas Banka ļoti varētu noderēt, kā mēs varētu varbūt šīs valsts budžeta sviras padarīt jaudīgākas, piemēram, ņemot vērā tās iespējas, kas tagad, ko mums dot Eiropas centrālā banka, kur nāk iekšā miljardi, kurus mēs vienkārši nespējam paņemt savu ekonomikā, kurus mēs varētu ielaist savu ekonomikā, caur to vairot budžeta ienākumus un tādā veidā panākt pavisam citas sviras, citas iespējas. Un iziet no šīs mūžīgās gauduļošanas, ka mums jau ir tik naudas, cik mums ir, un vairāk mēs neko nevaram izdarīt. Šeit es redzu, ka varētu būt nu, milzīgas vienkārši iespējas pie Latvijas, kura, diemžēl, savas mazspējas dēļ mēs nespējam izmantot. Un tie miljardi iet garām mūsu ekonomikai. Un līdz ar to arī budžeta ieņēmumi no tā. Tas, protams, no šīs dienas diskusijas temats, bet viennozīmīgi var piekrist. Ja? Teiksim, tas lētās, protams, zemās procentu likums to iespēju mēs pilnībā kā ekonomika nu dienu neizmantojam. Ja? Tas gan ir skaidrs. Ja? Un tur ir vesela virkna lietu, kas ekonomikā būtu struktūrāli darāms. Ja? Tieši tā. Ņemsim vērā. Pētījuma plānā ir iekļauts Jā, arī šīs aspekts. Nākošā gadā mēs to skatāmies. Tā kā. Būs arī diskusija par, par tādu tēmu. Tā, lūdzu. Ja varētu lūdzu, mikrofonu vienkārši tiešādē. Guns Libeks, Latvijas pašvaldības savienības sociālā komiteja. Man tāds varbūt komentārs lūgums pakomentē, vai valsts budžeta domāts ir konsolidētais budžets, kur ietilps ar pašvaldību budžetu vai valsts budžets. Atsevišķi, jo šobrīd visa diskusija iet ar par pašvaldību nodokļiem. Iedzīvotāju ienākumu nodokli un nekustamā īpašu nodokli. Līdz ar to man ļoti grūti saprast. Nu, protams, finanšu ministrijas spējas izmanipulēt šīs lietas iespējams, bet runājot par šo garantēto minimālo ienākumu, tad tās stāsts ir jau daudz gadus atpakaļ, kad pakļauties Latvijas, atvainojos Pasaules bankas spiedienam toreizējā valdība, ievieza šo nodokli, bet, nu, lai tiktu no tās Pasaules bankas vaļā, nu, ievies pavisam maziņu viņu, un pašvaldības līdz šim ir turējušās pretī, jo tas īstenībā kropļo šo te sociālo nodrošināšanas sistēmas sadalījumu valsts, tāda universālai nodokļi, pabalsti, universālai pabalsti, pašvaldība, tāda mērķētie, individuāli pabalsti. Šis ir universāls pabalsts GMI, viņš gan nedaudz mērķēts ir, tā kā uz vistrūcīgākajiem, Un pašvaldības vienmēr pretojušās viņam. Kādā veidā, es domāju, palielinot piesim uz 200 eiro, kā jūs pašvaldībām kompensēsiet to? Nu, kādā veidā valsts budžeta sviras varētu to? Vai tā ir mērdotācija no budžeta? Mēs par to diskutējuši ar Labklājības ministru jau gadu gadiem. Paldies. Nu, manuprāt, tas ir risināms jautājums, un tas arī ir viens no aspektiem, kāpēc es sākumā teicu, ka šis nav pilnīgi precīzs ieviešams piedāvājums, tas ir virziens un mēroks. Ja, un skaidrs, ka mēs apzināmies, ka tur ar šo starpbudžetu sadalījumu tur būs problēmas un kolīzijas, un tur būs jāmaina tas sadalījums, jo, piemēram, ja tur papildus ienākumi caur sociālā nodokļa iemaksām būs sociālajā budžetā, ja tad jautājums, vai visas tās izmaksas būs no sociālā budžeta vai nē, vai daļa būs pašvaldībā. Tā kā tas ir liels diskusiju bloks, bet, nu, manuprāt, ja ir vēlēšanās, tad tas atrisināms ir, ja, un tur atbilstošas izmaiņas likumdošanā, nu, var diezgan operatīvi veikt, ja vien tie līdzekļi ir ko dalīt. Šobrīd tā problēma ir, ka to līdzekļi ko dalīt nav, ja, un tad no sākuma viņa kaut kā ir jāgūst. Ingus? Es nezinu, vai man būs ko komentēt. Jautājums, protams, ir, tas ir pašvaldības savienības vai pašvaldība uzstādījums par to, ka tā ir sistēmiska kropļošana. Mēs tā nelīdz galam tā domājam, jo droši vien, ka Latvijā tas minimālais līmenis būtu nacionāli novelkams. Tā diskusija, kas ir bijusi visu 18 gadu garumā, kopš tā ideja ir ieviest, ir par to, kuram par to būtu jāmaksā. Un droši vien, ka Eiropā pareizi ir, ka to solidāri maksā valsts un pašvaldība, bet tas atkal kā Rutkas
kungs teica, ir jautājums, kā mēs tos nodokļus sadalām un kur mēs atrodam to finansēšanu savotu. Bet tas nav šai gadījumā jautājums par to, ka tas būtu teorētiski nepareiza lieta, jo līmeni par to, līdz kuram droši vien ir jāsamaksā pašā apakšējā līmenī drīkstētu Latvijā pie 1,9 miljoniem novilkt nacionālā līmenī. Jā, lūdzu. Labdien, Elīna Celmiņa, labklājības ministrija. Es gribēju mazliet nokomentēt to vienu faktu, ko Latvijas Banka pieminēja, ka cilvēki, kas ir iespējams turīgāki, nekā viņi uzrāda patiesībā, pretendē uz to garantētā minimālā ienākuma atbalstu. Tas ir mīts domāt, ka ļoti liela sabiedrības daļa šo atbalstu saņem. Tāda mums ir valstī 22 tūkstoši cilvēku pavisam, un mazāk par pusi no viņiem ir tie nestrādājoši cilvēki. Un visticamāk, ka tie ir cilvēki, kur apgādībā ir mazi vai vairāk bērni, vai kāds aprūpējums ģimenes loceklis, kuru dēļ viņi varbūt arī nestrādā. Tā nav gluži viņu brīva izvēle. Un to cilvēku skaits, pat ja viņi ir nelīdz galam godprātīgi, ir tie 22 tūkstoši veido nedaudz vairāk kā 2% no Latvijas sabiedrības, kas ir ļoti niecīgs skaits, ja mēs raugamies Eiropas mērogā. Un otra lieta, ko es gribēju jautāt vai nokomentēt, ir vai... Skatoties šo te ienākumu sadalījumu, ir iespējams vērtēt arī situāciju mājsaimniecību griezumā, jo deciļu situācija, kas ir balstīta uz pelnītāju, uz individuālu personu, vēl ļoti tālu līdz tam, lai atspoguļot mājsaimniecības situāciju. Jo mēs zinām, ka lielākā daļa bērnu un pensionāru atrodas pirmajā, otrajā un mazliet trešajā decilē, kvintilē. Savukārt turīgākie cilvēki, tie, kas ir vieni un ar salīdzinošu labu algu, pārsvarā koncentrējas 4. Un 5. Kvintilē. Tādēļ ienākums no darba noteikti ir jāskatās arī, un šī ietekme uz nevienlīdzību un nabadzību jāskatās mājsaimniecību griezumā. Un reflektējot uz mājokli un uz turīgumu nevienlīdzību, jā, to arī gribētos redzēt dziļāk analīzi tādā brīdī, kad to ir iespējams kādos pētījumos veikt, jo starptautiskā sabiedrība un pētījumi rāda, ka tā plaisa turpinās palielināties, un no jauna radītais labums vai šis ienākums arvien vairāk koncentrējas tieši jau turīgo cilvēku grupā, un trūcīgie cilvēki neuzkrāja tad, ja viņi zina, ka viņi no tā viņi nespēja uzkrāt, un viņi uzkrāja tikai tad, ja viņiem tiek dots signāli, ka viņi ar šo uzkrājumu spējas uzlabot savu turīgumu nākotnē, respektīvi savas izglītības iespējas un nākotnes ienākumus. Tādēļ mājoklis, uzkrājumi, kapitāla nodoklis droši vien ir tās lietas, kuru virzienā ir jāskatās ne tikai tie darba spēka nodokļi un individuālās personas griezumus. Paldies. Paldies, kāds jums? Uz otrā jautājumu atbildi pozitīvu. Mēs to varam, esam skatījušies, vai ne? Ja vien Ludmila man nesāk. Māt ar galvu, ka nē. Ka mēs varam, ka mēs redzam tos mājsaimniecības locekļus, mēs redzam, kāds ir tas mājsaimniecības sastāvs katrā kvintilē, un tās lietas varam modelēt. Ja, par pirmo jautājumu, ja es tā pateicu, es noteikti tā nebija domājis, ka varbūt šobrīd GMI kāds neliederīgā veidā izmanto, bet ja, piemēram, tiešām šo GMI līmeni paaugstināt līdz 200 eiro, tad iespējams tur kādu šādu tādu veidu motivāciju varētu rasties, ka kādam kam uz papīra tie ienākumi ir zem, arī varbūt, nu, kāpēc vēl vienas tur 200 eiro nedabūt klāt. Tā kā. Bet daļa no tā iezīmē jau arī Lēškankungs, arī skatoties uz, teiksim, mājasaimniecību, vai skatās uz personas ienākumiem vai uz mājasaimniecības ienākumiem. Un šāda diskusija, protams, mums īsti vēl nav bijusi. Ja? Varprāt, kvalitatīvā veidā. Mums ir viena kategorija – aizbildnībā esoši bērni un citi bez apgādības, bez apgādnieku palikuši bērni. Tātad, ja? Aizbildnībā esošie bāriņi un citi bez apgādnieku palikuši bērni. Viņiem pienāktos no valsts šobrīd uzturlīdzekļu minimālais apmērs, kas tātad ir līdz, ja mēs skatāmies, ka no katra vecāka ir tātad pienākās 25% līdz no minimālās algas līdz 7 gadu un 30% virs 7 gadu vecuma, tātad tie ir 50 līdz 60% no minimālās algas. Viņi ir vienīgie. Patiesībā viņi ir valsts uzturami bērni.
Tie ir tātad bez vecāku gādības palikuši, ko uzturēja sabiedrība caur draudzēm jau gadsimtiem ilgi. Viņi ir valsts uzturuma bērni. Šobrīd tātad viņiem maksā pusi no nepieciešamā minimuma. Tam, lai to situāciju izlīdzinātu un normalizētu, MILA koncepcijas ietvarā Labklājības ministrija bija sagatavojusi to, kas tur ir obligāti nepieciešams, tātad nodrošināt viņiem šo minimumu pilnā apmērā, tas ir tātad tie ir apmēram 220 eiro uz katru bērniņu. Viņu ir maz, šo aizbildnību esošo bērnu, un valstī tur būtu bijis nākamgad nepieciešama 2,5 miljonu. To 2,5 miljonu nav. Un ja mēs skatāmies uz bērniem, tad bērni kopumā mums ir ap 400 tūkstoši. Tātad, ja mēs nevaram šim mazajam skaitam nodrošināt, tad pa ko mēs mazliet runājam? Paldies. Jautājumu komentāru. Kungi, noslēgumā jums varbūt tās kādi galvenie secinājumi, kas jums šķiet ir svarīgi, un tad es saku pēdējo. Ingar? Nē, kādi gribi? Jā. Nē, es klausoties šo diskusiju, tiksim, nonācu pie tādas secinājuma. Ņemot, mēs secinām, jā, ka tie saucamie tirgus ienākumi nevienlīdzība nav tik augsta. Un tad pēc tie nodokļu pabalsti, ja pabalsti ir tik zem, un kas veido praktiski to augsto nevienlīdzību. Tātad šo zemo relatīvi mazo izdevumu sociālajai aizsardzībai dēļ iespējas no kā izvēlēties, ir plašas, un es domāju, ka tur nav īpaši daudz pretrunu, ka ir jāpalīdz tiem, kam ir visgrūtāk, un vairāk no šiem piedāvātajiem risinājumiem ļoti efektīvi, es domāju, arī aizsniegt uz grūtākos. Grūtākā daļa savukārt būs, kur gūt no tā papildu ieņēmumus, un es domāju, ka tas ir tas, teiksim, par ko vajadzētu būt. Nākamajā diskusē, kur un kādā veidā. Un, protams, tad, kad mēs sākam runāt par nodokļu sistēmu, tur ir vairāk apsvērumu, tā skaitā nu, ēnu ekonomika un konkurētspēja, bet tad es varbūt aicinātu, ka šajā diskusijā pievienot klāt arī nevienlīdzības aspekti ir to, kādā veidā šīs nodokļu izmaiņas, vai attiecīgi, ja runa ir par valsts izdevumu samazināšanu, kā tas ietekmētu nevienlīdzību. Valsts izdevumu samazināšanu. Jā, nu, ar domu tā, ka parasti tā izvēle ir bijuši starp nodokļu, teiksim, nodokļu samazināšanu kam. Okay, nu, un tad okay, mēs sakam, mēs samazinām, jā, ja mēs okay. samazinām mazo ienākumu saņēmējiem, tad jā, tas parasti jā. Notiek uz valsts izdevumu samazināšanas rēķina, un būtībā tas, sapratu, tas neko nerisina. Un ja problēma ir mazajā sociālajā budžetā, un to es neizskaidrīju tajās, būtībā ir tā, ka tas tiešā veidā izriet Latvijā ir viena no zemākajiem nodokļu ieņēmumiem pret IKP, un divas kategorijas, kas visvairāk, teiksim, cieši, divas valdības izdevuma kategorijas, kuras visvairāk atpaliek no es vidējā, tās ir sociāla aizsardzība un veselības aprūpe. Tad vienīgais veids ir palielināt šos nodokļu ieņēmumus. Un, protams, ka jāsāk ir vienmēr ar ēnu ekonomiku, bet, diemžēl, tā realitāte ir tāda, ka tik īsā laikā, nu, īsā vai ne īsā laikā, bet noteikti runa būs arī par kaut kādu nodokļu palielinājumu, tad tas mans secinājums būtu, ka ir jādomā par to, kā šis nodokļu palielinājums ietekmē ienākumu sadalījumu. Paldies. Jā, es domāju, ka mums droši vien ir vairāk jāsēžās dažādu jomu pārstāvjiem pie viena galda, lai nonāktu pie sapratnes par to un vienotos droši vien par pamatjēdzieniem vai viņu lietojumu vienādā izpratnē starp droši vien ekonomiskā un sociālās aizsardzības pasaulē. Un otra lieta, droši vien, ka jaunās nodokļu politikas, es saprotu, ka kurai starts tiks dots, droši vien ir jāvērtē, kur tad tos papildus, ja vispār tā sakot, tos nodokļus palielina un kurā pusē, ja kuros nodokļos palielina, kam tas savukārt tas publisko ieņēmumu palielinājums aiziet. Un vēl viena lieta, kam mēs šodien nepieskārāmies, bet kas droši vien ir pētāms un skatāms arī Latvijā, kā nevis tikai monetārie pabalsti, bet kā to nevienlīdzību un to situāciju ietekmē arī publiskie pakalpojumi. Un droši vien, ka jautājums par to, ka mums būtu jānovirza vairāk publiskas naudas jaunu publisku pakalpojumu apmaksai, kas arī tad realitātē tādā plašākā nozīmē to nevienlīdzību visticamāk, kā mazinātu, jo realitātē droši vien, ka tas publiskais pakalpojums gan būtu jāsaņem droši vien visiem neatkarīgi no ienākumu apmēra un labākā kvalitātē, ātrāk, un vēl kāds tur ir tas raksturlielums laikam.
Paldies. Nu jā, daudz, kas jau ir pateikts līdz šim, un es piekrītu, ka jautājums ir daudz šķautņains, pietiekoši sarežģīts, un ne tikai ekonomisks, bet arī sociāli politisks, un daudzas izvēles ir tiešām politisks, vai sabiedrība vēlās šādi vai citādi, bet nu, skaidrs, ka mums kā sabiedrībai kaut kāda atbildība ir jāuzņemjās arī par tiem, kas, nu, kam dzīvē nav tik labi paveicies kā mums. Jā, un skaidrs, ka nevienlīdzīga sabiedrība kaitē gan ekonomikai, gan arī ar laiku novada pie nevēlamas politiskas dinamikas. Tā kā jautājums ir visnotaļ svarīgs. Un, kā jau sākumā gan Mārtiņš, gan es minēju, mēs nepretendējam uz absolūtu patiesību. Noteikti, kad sociālās politikas jomā ir daudz labāki eksperti, bet šo modelēšanas rīku mēs esam attīstījuši, un mēs visnotaļ negribētu, lai viņš tā tur ar putekļu kārtiņu pārklātos, ja tā kā noteikti viņi ir iespējams izmantot un arī nodokļu politikas diskusiju kontekstā dažādas priekšlikumus notestēt, vienkārši izlaist cauri modelim un mēģināt arī apmēram saprast, kādus efektus tas rada uz ienākumu sadalījumu, ja, uz nabadzības rādītājiem, ja, un kā tas ietekmē Latvijas ekonomiku. Ja, tā kā noteikti Ludmila jau smaida darbiņš mums būs, es tā domāju, ja, un tā kā mēs arī esam gatavi šo pienesumu sniegt. Paldies jums visiem. Man grūti kaut ko tādu apkopojušāk pateikt. Vienīgais to, ka tiešām jautājums ļoti, ļoti komplekss un ļoti pretrunīgs. Ja? Ļoti pretrunīgs, un īstenībā mēs kaut kādu brīdi laika apakaļ domājām, vai par to vispār taisīt publisku diskusiju. Ja? Jo pie konkrēta secinājuma nonāka diskusijas laikā ir neiespējami. Ja? Vienīgais, ko var uzvilkt veseli virkni jautājumu, kā es teicu, deja vu sajūta, ka, teiksim, nu, viss velk dažādos virzienos. Ja? Bet tas nodokļu jautājums ir pacelts pēdējā gada laikā, tas nevienlīdzības jautājums ir pacelts pēdējā gada laikā, un mums šķita, ka nu, stāvēt malā šajā brīdī, kad mums ir arī, teiksim, mēs paši pie tā esam strādājuši, nu, nebūtu tā kā pareizi. Ja? Un līdz ar to, manuprāt, ja, tas lietas, kas ir parādījušās, varbūt ar šodienas diskusijā, ja, ir tas, ka ir ļoti svarīgs, ko tad mēs uzliekam par mērķi. Ja? Ja tas mērķis ir ienākuma nevienlīdzības samazināšana vai nabadzība, kas nav viens un tas pats, ja? Tad šajā gadījumā ar nodokļiem vien līdzēts nebūs. Ja? Kad tur uzreiz pieslēdzās sociālā politika klāt, vai nu tie ir pabalsti, vai kā mēs to saucam. Ja? Tas jautājums ir krietni plašāks, ja? un tā diskusija, cik mēs saprotam publiski, sākas, ja? Un tam izvēlēm, manuprāt, sākotnē ir jābūt skaidram, un tad var īsti saprast, kurus instrumentus tad var mēģināt izmantot. Ja? Tas nav vēstījums par to, kuru ceļu izvēlēties. Es domāju, sabiedrībai un politikas veidotājiem tad tas arī ir jāizdara. Ja? Tas mūsu darbs ir iedot šos instrumentus, kas to izvēli var darīt pamatotāku. Ja? Vairāk vērst tieši analīzē. Ja? Jo informēt pieņemt lēmumu, protams, ir krietni labāki nekā bez analīzes. Okay? Paldies jums liels, bet nemūciet prom. Mēs esam brīnumainā kārtā iekļaujuši un pārsnieguši pa 3 minūtēm. Ja? Te pat aiz durvīm ir kafija, ja? Nepazūdam, iedzeram kafiju, aprunājamies. Paldies jums liels!